Čau, mans sauc Laura Saulīte. Paldies, ka pieslēdzies manam YouTube kanālam. Būšu ļoti priecīgi, beigās arī nospiedīs subscribe un like un skatīsies cits mans video. Pie mums šodien ciemos ir kino un teātra aktrise Ieva Florence Bīksne. Mans pirmais jautājums ir, kā sākās tradicionāli, kā sākās tās ceļš uz aktrises karjeru, un vai tu biji tā mazā meitenīte, kur vienmēr stumi ķeblīti virtuvē un taisīja mazās performances, vai tas jau tev bija bērnībā, ka tu saprati, ka skatuvi ir kaut kāds tavs aicinājums? Jā, nu to, ko man liekas, ka mēs redzam, nu, pārsvarā jau amerikāņi filmēs uz bērns, tā kā no dzimšanas, un tad viņi būtu muzikanti vai mūziķi, nu, reti kuram, man liekas, nu, tāds tur, ka viņi filmēs uz bērns. Es nezinu, man būtu jājautā mammai, vai man ir bijuši tāds tieksmes uz aktierisko bērndarzā, bet es biju ļoti aktīvs bērns, man patika daudz ko uzņemties. Es zinu, ka bērndarzā, nu cik es atceros tāds pēdējās divas grupiņas, es biju ļoti tāds uzcītīgi, taisīju tur pati savas dējas, tur iestudēju ar saviem draugiem lugas. Mēs šajā bērndārza izlaidumu arī pabeidzām ar vecītas cimdiņā manā iestudējumā ar visiem saviem draugiem. Mēs jo tu biji jāiet režī. jā, īstībā es par to domāju, ka man tā kā ļoti kaislīgi aizraujos arī ar režisoru, jo man, nu, paralēlis arī tur menedžēju un tādas lietas dar, kas man tā kā ir asinīs, nu, tāds kaut kāds tāds uzņēmēja gars, bet aktieriski. Man kaut kā vienkārši šī liktenes saveda kopā ar aktieru meistarību, acīm redzot, dzīvē tam bija jānotiek. Jo es nevienā brīdī īsti nebiju, es vēl tikko esmu pārvākusies jaunā dzīvoklī un mēs rokamies pa vecām mantām un man ir tāda pūra lāde, kur man stāv tā kā visi svarīgākie dokumenti no nu, tur sākumskolas, bērnu dārza, tur viss. Un es atradu audzināšanas klādi sastās klases, mums bija tāda audzināšanas stundās, skolotāja uzdeva izveidot savu kladi un uzdevums visāds, bet tev bija mājās viņa jāpilda. Un tev nekad nebija jārāda skolotājai, tas vienkārši palika tev pašai. Mm. Un es sāku lasīt to kladu un tur, ko tu par sevi domā, kas tu tur nākotnē būs? Un tādi visādi jautājumi par personīm. Un es tā smējos vēl vīram, saka, nāc izlēs šito, vai ir kas mainījies? Nav. Nu tā kā, tur bija rakstīts, un vēl, nu jā, tas par to, bet tur bija rakstīts tieši par profesiju, ka kad es noteikti būšu ārsts, un ja ne ārsts, tad noteikti aktieris. Un tad kaut kur vēlāk ir, jā, droši vien, ka es nebūšu ārsts, jo man slikti padodas ķīmija, bet es centīšos. Nu, tāds mērķis, bet laikam bija vairāk uz kaut kādu tādu profesiju, bet es zinu, ka tas aktieris man ir bijis tāds sapnis, bet es nekad īsti laikam neesmu saskārusies ne starp radiniekiem, ne starp draugiem, ne ar vienu, kas ar to nodarbotos vai kas par to sapņotu. Es zinu, ka daudzi mani draugi bērnībā gribēja būt dziedātāji. Mēs gribam būt dziedātāji, mēs dziedāsim, mēs tur kopā dziedājām, taisījām popielas un tā un tā. Bet aktieriskais, nu tā, arī mums, tā kā teiksim, sākotnējās klasēs skolās bija aktieru pulciņi, maz apmeklēja. Neinteresē nevienam īpaši, bet batuta pulciņi, jā, tas bija tur mūzikas pulciņi, jā, tur basketbols, futbols. Viss, kas ar sportu mūziku bija saistīts, tas bija tāds… Gribēja enerģiju savu ielikt. Jā, tas bija tā kā super pieprasīt, bet es zinu, ka tas arī kaut kādā sastajā klasē gāja uz to aktieru pulciņu, man ļoti nepatika. Tas tā pieredze man arī nepatika, jo man likās tā kā tik garlaicīgi viss tur notika. Bet pēc 12. klases tu mēģināji stāties vairākās vietās vai tu uzreiz zināji, ka tu dosies uz… Nē, es nezināju. Pēc 12. klases es nu, tur daudz ko es darīju līdz tam. Un tad es paņēmu brīvu gadu. Brīvu gadu es strādāju viskaut, kur es strādāju. Tur, es saku, Ādis Čipsos par gidu, par tur viesnīcā, par administratoru, restorānu, un daudz dažādi darbi man bija līdz, vienkārši es atceros, aizgāju pie Indras Briķis, kas man 12. klasē, un 11. un 12. klasē, nu, man pasniedza aktiermeistarību,
Un tad viņa tajā vasarā, kad es aizgāju tajā brīvajā gadā, tur lalā, es pelnu naudu strādāju. Protams, man bija doma iet par ko, bet tas bija vairāk kā kurators vai diplomāts, jo man bija kaut kā tādi jocīgie sapņi. Es īsti nezināju, kas es varētu būt un kur es varētu tā kā, ar savu visu to, kas man ir, raksturs un patība un tādas lietas, kuras var tā kā iederēties. Un arī visos izmēģinātojos darbos es īsti nekur neiederējos. Bija tāds, un ātri apniekā ādu padodas un tā. Un tad Indra teica, nu, tad mēģini, nu, tad šie stājies aktieros. Es saku, nē. Viņa tā, kā nē? Es saku, nu nē. Viņa tā, nu, obligāti. Viņa saka, nu, kā, nu, paveiksies, nē. Nu, galvenais pamēģini. Jā, jo konkurss, cik es saprotu, ir ļoti liels. Jā, un viņa man to pateica tieši nedēļu pirms iestāja eksāmena sākumu. Man bija tikai nedēļa, lai es tur samācītos prozas un dzējojas un tā un visu kaut ko. Man nebija nejausmas. Nu, es zinu, ka tam jau gatavojās kādu labu laiku. Cilvēki ar to dzīvo. Mēs. Jā, un es paņēmu savu veco kauju pie knips, kas es, viņu, man liekas, esmu skaitījusi ļoti daudzos daļu runāšanas konkursos. Un, kaut ko vajadzēja iemācīties no galvas, jo zināju, kā bija pie knips, kas tur daudz ko no galvas, tad es vienmēr skaitīju to. Tad to es paņēmu, protams, āvislī, man nebija laika iemācīties. Un tad, jā, tad kaut kāda viena anekdota, ko es dzirdēju tādā tusiņā, ļoti stulba anekdota, man liekas, Mārķi vēl vienīgā tā, iesmējās, tad atstāvi viens tāds. Man liekas, ak, Dievs, tā kā, nē, tas ir slikti, to nevajag. Nu jā, bet tā es aizgāju, jā, uz iestāju eksāmeniem. Tur īstenībā notika arī ļoti daudz man tie iestāju eksāmeni. Man liekas, katram aktierim ir jāpajautā, kā gāja iestāju eksāmenos, nu, kas ir izgājis tā skolu, jo tas ir tāds, man liekas, viens no trakākajiem laikiem, jo katram ir tāds savs stāsts, ka viņš ir gājis cauri, ļoti bieži arī tiem aktieriem, kuri pēc tam arī strādā savā profesijā. Man arī bija līdzīgi, Nu, viens ir tas, ka labi, tā pirmā daļa, es izgāju to pirmo daļu, tad es gāju mājās, aizgāju gulēt un skatījos, ka nākamajā dienā iestāja eksāmeni otrā kārta, man ir tā kā vēl dienu vēlāk, nu it kā, tur pēc cipariem, kodiem, kas tur kās, un es tagad guļu, domāju, nākamajā dienā, un pēc zvanu numurs kaut kāds, es tur mājās, tur brokis spēdus, tur salītē laiskojos, man zvanu kaut kāds numurs, akadēmija. Tā, labdien, vai jūs būsiet, mums pēc 5 minūtēm sākas otrā kārta, man tās, ko, kāds, pēc 5 minūtēm otrā kārta. Labi, kad es dzīvoju, tā kā 50 minūšu attālumā no zirgu pasta, es varēju aizskriet. Es koksā, tur vispār nezināju, ko jāņem līdzi, pat nepaskatīju, es vienkārši aizskrēju vienā mētelī. Tad izrādās tā otrā kārta bija laikam nevis dejas, bet tā tieši aktieru meistarība, nu tā kā pārbaud tur kaut kādas tavas spējas, es atceros kaut kā tādu dīvainu uzdevumu, tur zelta ziltiņa es tur biju un viss kaut kāds, nu tur labāk tu nevar izstāstīt tā, ko uzdevu to darī. Un tad trešā kārta, bet es nezināju, kad es tiku trešajā kārtā. Es aizēju mājās, un es tā kā es aizskrēju, vai ne? Tur bija kaut kādas pāris stundas, tie iestājies man ilgi. Un tad es nāku mājās un durs ir ciet. Un es zvanu mammai, viņa ir aizbraukusi Valku. Un tāds, ok, tad jūs nebūsiet atpakaļ. Brāls vispār nav Latvijā. Un tāds, wow, super, man nav atslēgs, netiek mājās, es aizskrēju bez mantām, man nekā nav, man pat, man vienīgais, kas man ir līdzi, ir maks, tā kā, un viss. Labi, ka ir maks. Jā, labi, ka ir maks, labi, ka es strādāju, labi, ka man bija kaut kāda nauda, bet tā man nekas. Un ka tajā laikā bija telefons. Jā, ka tu vari piezvanīt. Nu, labi, vienmēr saku, es saprotu, ka nav plāna. Es visu nakti tur, pusnakti vazājos kaut kur pie saviem draugiem, tad es braucu uz Jūrmalu tālu palikt kaut kur atpakaļ, un es vēl projām nezināju, kad es esmu tikusi, bet es zināju, ka man, nu, ja es esmu, man ir jābūt. Es no rīta, kaut kādu 5 no rīta vilcienu, vienkārši tajās pašās drēbēs izpurušiem matiem, ne dušas, ne šampūna, nekā braucu. Zinu, ka trešā kārta ir, nu, treniņtērps, tā kā vajadzīgs. Man iedeva draugu mamma savu treniņtērpu, viņa cik, nu, ņēma savu, nu, ņēma tā kā šo. Un es tā kā, ok, labi, paņēma, aizbraucu un iet tagad iekšā.
Un viens man tāds Rūdovs, Kugrādi iepazīm arī, viņš bija tas, kas man pieķēra, kas mēģināja ielausties mājās daudzī logā arā, un es mēģināju izsist loku, mēģināju, jo es gribēju tikt mājās. Mm. Un tu viņš iznāca savu draugu, viņš saka, ko tu tur dari? Es tur, sveiki, es mēģinu ielausties savās mājās. Tad mēs iepazināmies, un viņš izrādās strādāja zirgu pastā, un tagad es aizēju. Un viņš sāca, čau, Ievesta, čau, Rūdov, klausies, nezinu, kur var uzzināt, vai nu tāds tikus, vai man vispār šeit ir jābūt. Šāds, tur mēs ieejam kabinetā, viņš uzrakst, skatos, neesmu sarakstām, un tāds, viss, tā kā, skaidrs. Viss piedzīvojums beidzās, es jau eju ārā pa durvīm, Rūdovs, Ieva, paskaties, nē, tu skaties režisors, tev aktieris jāskatās, mēs tāpēc, jā, tu esi. Un tieši tajā momentā savu ciekšā viss zālē, es iešu pat aiztodo Rūdovs zālē iekšā, un visi, es jau skatos, visi tur kājiņas, tur, jau zinu, tur, jau visi matiņi sataisīti, man bija tad toreiz tāda, nenormāli gari māti, un es viņas gofrēju, viņa bija tāda, super izpūrušas, tādā zilā mētelī. Un tagad viss nostāja tajā pusaplī, un Iļa Vlasenko, mūsu pedagogs arī baletā, viņš izsauca katru, un katram bija jāiziet uz priekšu, jānosauca savus vārdus, uzvārdus, tur Ieva, Sarma, es tad biju vēl Sarma, tā kā, un es izēju priekšā dosaucu, un Iļa tāds, es atvainojos metanī, tā kā, jums tā kā vajadzētu kaut ko apģērbties, jā, mēs to līdz sākam, mēs tur, jā, man ir, man nekā nav, man pat ar matus nav ar ko sataisīt, saprot, viss ir svešs, tur jau tur nezinu. Mm. Un tad bija tā, ka viena meitene, tieši kaut kā sakrit, ka Elīna, kas arī manā kursā, kas Valmieras teātrī Elīna strādā, viņai nebija arī kaut kāds trenītājs, es viņai iedotu savu. Nu, tā kur tur kaut kāds tur hausa pilnībā. Un tagad labi, ka viņi sadalīja trīs grupās, un pirmo izsauc to grupu, kurā es nebiju. Un es pa to laiku, kamēr viņi trenējās, es riskēju, es skrēju uz galeriju Rīgu, pirku trenītāru pa matadatus, tā var taisījos visu, lai varētu eksāmenu nolikt. Nu, tāpēc trešās kārtas bija ceturtā kārta, un tur jau arī bija interesanti, jo man uzdod tikai vienu jautājumu. Jo tagad tev uzdod 12, tu vēl var kaut kā. Bet tad, kā uzdod vienu jautājumu, man likās, tā viss ieva, tā kā, vai nu tu trāp desmitiekā, vai nu tu sārā, viss, ne, nu tā kā, es saku, katram ir tas savs stāsts, kā viņš, bet man bija tā skriešana visapkārt pasaulē, un laikam jau tagad es tiku, man likās nereāli, es izrādās arī vecākiem nebija pateikusi neko, viņi nezināja vispār, kur es esmu nedēļu, tāpēc, ka es tur dzīvēju tajā zirgu pastā, viņi nebija mājās. Un viņi visu laiku tikai piezvanīja, ko tu dari, meitiņ, kur tu esi? Es teicu, neko. Un tagad es tiku, tad es piezvanīju un biju priecīga. Nu tā tie iestājas. Man liekas ļoti interesanti, ka man šķiet, ka tie, kuri ir tikuši, tie bija tie, kuri kaut kādā nejaušības kārtā vai bez gatavošanās vai pēdējā mirklī. Un tie, kuri ir tādi, kuri iet un dzīvo ar to, tie beigās netiek. Ļoti bieži. Tas ir kaut kāds baigais īstenībā veiksmes faktors. Es zinu, ka Indra Briķi man ļoti labi audzināja ar to domu, ka teātris tā nav tev kaut kāda tur izklaida pašam vai kaut kāda popularitāte vai nekas tam līdzīgs, kā mēs iedomājamies, kas ir aktieris tādos priekšstatos, ka viņiem jau droši vien tur super salda dzīve, viņus visi mīl un tā vēl joprojām. Viņi man tā arī audzināja sūri, grūts darbs, dzīves nav, draugu nav no serijas. Tā kā pie tās domas pieredinājuma vienmēr man atgādināja to, ka tā ir ļoti liela veiksmes spēle. Arī pēc tam, ka tu esi teātrī, lomu sadalēs, tavā izaugsmē panākumos, ļoti liels faktors ir veiksmē. Cik tu esi veiksmīgs, vai tu trāpi tajā vietā, tajā laikā, tad, kad tu esi nepieciešams, vai tas ir tavs laiks, vai tas nav tavs laiks. Nereāli subjektīva māksla, nereāli subjektīvs arī tas, kas ir šis veiksmes faktors. Un tiešām ir tā, ka ir arī daudz aktieru, kas stājušies vairākas reizes pēc kārtas, un beigās ir tikuši, un tagad ir viena no vislabākajiem. Pieprasītākajiem aktieriem Latvijā līdz ar to. Es saku, tas ir baigi atkarīgs no ļoti daudz faktoriem. Jo bieži saka, ja es netieku, tad laikam jau tas nav mans. Tur es esmu slikts aktieris, vai tur man vajag vēl patrenēties.
Ļoti bieži tiek cilvēki, kuri vispār neko nezin par aktieru meistarību, kuriem nav vispār ar to nekāda sakaras bijis. Nu, kā saka, draudzene atnāk līdzi, tu netiec, tavu draudzene tiek. Jā, tas vienmēr ir tāds auči. Pēc tam, vai viņi ir tava draudzene vēl joprojām. Tavā mājaslapā ir rakstīts Ieva Florence teātra un kino aktrista. Es gribēju uzzināt, kurš tev novirziens varbūt ir tuvāks. Aha, labi. Jāsāk, tad būs no... pirmsākuma. Tev ir svarīga tā komunikācija ar tā auditoriju, vai tev labāk patīk atrasties tajā kadrā un būt ar režisoru tur? Nu jā, tur ir jāsāk ar to, ka tad, kad es stājos tajā pašā vasarā, man pieņēma darbā seriālā Eņģeļi Jēl 9, kas man bija pati pirmā pieredze, teiksim, šajā vispār profesijā un ar kameru. Un man pirmā pieredze ir vienkārši tā kā ar kameru saaugusi, un tā pirmā pieredze ir spilgtākā, un tu viņu, nu, tu nevar no tās pirmās pieredzes. Mēs visi zinām, kas ir pirmā pieredze, un mēs pieredzam pirmo reizi kaut ko, tas visspilgtāk paliek atmiņā. Vislielāko iespaidu atstāja uz mums, uz turpmāko dzīvi. Līdz ar to man vienmēr tā kamera ir bijusi kaut kas tuvāks nekā teātris arī tad, kad es mācījos. Es sāku iet uzreiz divus paralēlus ceļus. Man atļāva filmēties, es gāju uz darbu, pēc tam pēc viena seriāla man pieņēma nākamajā, tur bija vēl pastarpam īs films, kas arī bija ļoti labi aizgājušas uz lielo Kristapu. Un, nu, tā kā tā pieredze sāka augt ļoti strauji tieši tajā kino. Un savukārt teātri tikai vēl apgūvu, kad jau es tā kā filmējos. Mm. Un tā divi paralēli ceļi, līdz viņi nekur arī tā arī, man liekas, nu, ir kaut kādas lietas, ko es varbūt vienā otrā varu izmantot, bet es neuzskatu, ka teātris ir tas pats, kas kino, vai ja tu esi viens aktieris, tad tu ar vienām un tajām pašām teorijas zināšanām var gan kino, gan teātrī iztikt. Nē. Es uzskatu, ka tās ir divas dažādas profesijas, ko tu apgūsti. Līdz ar to, nu, atbildot uz jautājumu, jā, man tas tuvākais ir kino, jo es viņu esmu praktizējusi vairāk. Man gribētos praktizēt teātru vairāk, tad varbūt arī tas man kļūtu tuvāks. Bet pagaidām ir tā, ka vienkārši pieredze ir vairāk tieši ar kameru bijusi. Un tad tā ir tuvāk. Nu jā, tas pirmais kaut kāds, tas droši vien atstāja to nospiedumu. Tagad daudzos teātros ir dīkstāve, Dēls teātrs nav izņēmums, bet par to es negribu parunāt. No jau, labi. Es to tikai tā jau. Es gribēju parunāt par administrācijas izmaiņām, kas jums ir bijuši teātrī. Respektīvi par Džilindžera aiziešanu un to par jaunās administrācijas darbu. Kāds to vērtē un kādas ir tavs, varbūt, domas šajā jautājumā? Vēsture rāda, ka nu, jebkurš liels ir gāsts un agri vai vēl, tas notiek, katram ir kaut kāda sava ēra, savs laiks. Es varētu komentēt tikai to, ka es esmu pārāk jauna un pārāk maz dzīvojis teātrī, lai es varētu tā konsekvenci priest par šo tēmu. Nu, Kā man vērtē to, es pat īsti to nevērtēju, es pieņem to kā faktu un dzīvoju tālāk. Mm. Es to īsti neskatu, pieņemsim, no savas pieredzes, kā būtu, ja būtu, vai tas ir labi vai nē, vai, nu, tā kā, jo man, es esmu 92. Gads dzimis, vai ne, un teātris pirms manis vēl ir strādājis, un pēc tam, un visu bērnību, un zin kā, tur jau ļoti daudz cilvēku, kas tiešām ir kā teātris, nu, ko mēs noteikti tos asociējam uzreiz ar teātri, nu, cilvēks teātris, piemēram, Olga Dreģa vai Indra Briķa, un mēs varam tā asociēt, un Artūrs Krastiņš, un mēs zinām, jā, nu, tas ir teātris, tad man ir, man liekas, ļoti mans pieredze, lai es vispār spētu novērtēt teātri tādā lielā mērā. Teoretiskā zināšanas man ir, bet jūtas kā tādas, kā manas jūtas par notiekošo. Es skatos uz to kā uz faktu, man liekas, tas notiek. Es esmu tā liecinieks. Džilindžera ēra ir pagājusi, sākās jauna ēra. Mēs vēl nezinām, ir liela jautājuma zīme kāda. Es nesaukšu nevienu vārdu, jo...
neuzskatu par vajadzīgu. Mēs jau tiešām nezinām, kas tur būs, sanāks, nesanāks un kā mainīsies teātris. Tā kā esam tādu lielu pārmaiņu tādā priekšā, manuprāt. Tā kā liecinieki šobrīd, kad mainās. Ne tikai teātrī pieņemsim kā Dailes, bet arī visos teātros un arī visā mūsu sabiedrībā un arī pasākumu industrijā. Un šobrīd ir vispār tāds milzīgs maiņas punkts, kur mēs pieredzēsim to nākamo, es domāju, digitalizācijas progresu, kāds vien varētu būt iespējams uz nākotni. Nu, tā kā tiešām tas ir, un mēs tādā ļoti interesantā posmā esam. Liekas, katrai paudzē jāpiedzīvo kaut kāds pilnīgs izmaiņas, tāds globāls, teiksim tā. Jā, bet es noteikti neatbildēšu to jautājumu par Džiliģeru visu. Man būs vēl viens jautājums par šo tēmu. Šobrīd ir atlaišķi 4 aktieri. Jā. Es pareizi saprotu, Aida Zērva, Sarmīja Trubule, Mārtiņš Počs un Kaspars Zāle, kurš pēc informācijas presē ir gatavs tiesāties. Mm-hmm. Pie manis arī bija Dāra Daneviča un viņa teica, ka viņi ir par nepopulāriem lēmumiem un viņi ir par štatu samazināšanu, pat tad, ja tas skārtu viņu pašu. Kā tu skaties uz štatu samazināšanu? Es teiktu, ka tā kā teātris ir, tieši Dāles teātris ir valsts iestāde, tad ņemot vērā to, kādus budžets piešķīra valsts teātrim, tad teātra vadībai jādomā, kā šo budžetu tērēt. Nu, tā būtu loģiski. Es nedomāju, ka no tā, ka samazina aktierus, kādam ir kāds labums. Es tā nezinu, vai ir. Nu, jo, manuprāt, ja ir vērtīgi aktieri, tad var kaut vai uztaisīt no 100 aktieriem kolektīvu. Es esmu bijis liecinieks par to. Un nav tā, ka, pieņemsim, Amerikā teātra aktieri pelnīt vairāk naudu Broadwayā. Jā, viņi salīdzinoši pelni tikpat, cik mēs. Tur es esmu bijusi, noskaidrojusi ar tiem pašiem aktieriem, runājusi, kas arī Tonijas Awards ir nominēti. Un man bija tāda iespēja kādus pāris gadus atpakaļ būt tur un to visu uzzināt. Un tas man pavēra pilnīgi citu skatu uz teātri. Nu, ka tā ir tāda māksla. Nu, tā mums vienkārši ir jāpieņem. Un tur savukārt strādā ļoti liela kolektīva. Ļoti liela kolektīva. Viņiem ir super maz teātri. Viņiem viss ir tā kā vertikāli. Ja mums, uz augšu, jā. Ja mums tā kā, jūs iztaigāju visus aizkulis, tur bija, nu, pieņemsim, Dailes teātris, tur 40-60 metri, jā, tur vispār aizskatu, milzīgi. Nu, tā kā es pirmo reizi, kad ieraudzīju, man likās, ārprāts. Ko te darīt, kā te runāt, kā te uzvesties, es vēl neko nezināju. Bet tur savukārt visi tāds šaurs uz augšu, viņiem dekorācijas stāv vienu otru, vispār neiedomājam. Un viņi strādā ļoti daudz, arī kā mēs, un ļoti daudz aktieru viņiem ir. Un visi nodar, ja viņus prot izmantot. Visi nodar, ja viņus tiešām prot likt lietā. Bet tas savukārt ir, manuprāt, gan režisoru, gan mākslas ievirs, gan novirziena, jebkādā jautājumā. Nu, tā kā? Ja viņus jums uztaisīt grandiozu masu skatus, tu nevari 15 aktieriem. Ne, nu, tu vari. Nu, protams, teātris notiek galvā. Katram teātrim ir sava specifika. Es nevienu teātru nevienu nesalīdzinu. Nu, piemēram, Jaunais Rīgas teātris, viņiem ir savs, mēs zinām, nu, tie skatītāji ir arī viņu skatītāji, savukārt Dailē ir tādas telpas un tā. Nu, es vienmēr, nu, tagad es biju maza, es atceros, mamma man ved uz Dailes teātru, un tas, kas man vispilgtāk ir atmiņā palicis, ir tie masu skatu, kur dejo dzied un laistās un ņemās un tur vuhu, un liekas iespaidīgi, ļoti iespaidīgi. Un savukārt, ja samazina, nu tiešām, ja samazināts štātu, jo tagad jau nesamazināja, pieņēma vienkārši vietā, to četru cilvēku vietā pieņēma citus aktierus, kas savukārt ir tāds jautājums, kāpēc jāsaka, ka jūs samazināt štātu, jūs vienkārši apmainat aktierus. Bet, nu labi, tas lai paliek jautājums viņiem, es tur neiejaucos, bet es tiešām uzskatu, ka jebkurš personāžs, jebkurš, kurš ir bijis, pieņemsim, pieredzē, bagāts, audzis, teātrī, nu, no viņa tā vienkārši tikt vaļā, vai tas ir izdevīgi, es nezinu. Ja viņš pats izvēlās aiziet, okei. Okay. Mēs te varam tavā vietā, tā kā.
Bet es nezinu pateikt, tā kā, ai, nu, es nezinu, kā es pieņemsim tev varētu pateikt, ka tavs laiks ir beidzies. Nu, tā kā, zini, manuprāt, tavs laiks ir beidzies. Bet es tev gribu nomainīt kādu citu. Jā, bet tas ir manuprāt, redz, tas ir subjektīvi. Un tas vienmēr tādiem taisnības cīnītājiem un tādiem, kuri varbūt grib, lai viss ir vienlīdzīgi, jo nekad nebūs, vai grib, nu, daudz maz vienlīdzīgi. Nu, teātri vidē tas, diemžēl, man liekas, nav iespējams, jo tā ir tiešām ļoti subjektīva, tīri subjektīva vida, un tur tiešām tiek arī izteikt subjektīvu lēmumu, un tur neko ļoti bieži nevar vienkārši ietekmēt. Kādā pozīcijā tu nonāc, tādā tu nonāc, un tur ir tāds, nu, tur ir jācīnās arī par savu eksistenci, jā, un par savu vietu, un jā, tā kā es domāju, ka, jā, man es nezinu, tas baigi interesanti, jo es zinu visu to, es esmu pabijusi tur, nu kā, insaidā visā, un es zinu to visu mūsu virtuvi, par ko es, protams, nerunāšu, tad tam nav vajadzība, vienkārši skatoties to, kā notiek, kad ir vajadzīgs tās lielās masas, kur tos cilvēkus ņem, un kurus aicinu, un kam tā nauda tiek, un kam netiek, tas viss, protams, man vienkārši noved pie tā secinājuma, ka, manuprāt, tas ir atkarīgs no tā, ka, jā, mēs viņus vai nu izmantojam, vai nu neizmantojam, vai neuzskatām par vajadzīgu izmantot, nu, es nezinu. Nu, es nezinu, jo daudz lietas lielas tev ir jāņem vērā vienmēr – vide, apstākļi, kas par teātri, mērķis tur, vīzija, uz ko mēs ejam. Nu, ja tā vīzija ir tā, ka ir jāsamazina, tad laikam jā. Nu, tad, ja tas mērķis ir, pieņemsim, samazināt mazākas zāles tur, jo es nezinu, kāda ir mērķis, tiešām nezinu. Ja varbūt ir vadībai tāds mērķis, ka mēs tagad tur samazinam tur zāles un tā, un tiešām mēs nevaram tur nodarbināt lielāko daļu aktieru, mums no viņiem ir jātiek vaļā, lai viņi dzīvo kaut kā citādāk savu dzīvi, nevis sēž un gaida. Un, protams, tad jā, tad tev ir jāpasaka cilvēkam, es ļoti piedod, bet es gribu tev labāku dzīvi, nevis lai tu sēdi un gaidi uz mani, kad es tev došu darbu. Nu, zin kā, tas ļoti, ļoti atkarīgs no daudziem apstākļiem. Tāds komplekss, manuprāt, jautājums, ko nevarētu būt tāds vienkārši strikts un konkrēts viedoklis, jā, es tā domāju, vai nē, es tā nedomāju. Tur ir jāņem vērā visi apstākļi, tiešām visi apstākļi. Nu tā. Kāda ir tava darba ikdiena šobrīd, un vai jums jau ir kaut kāds plāns periodam pēc 12. maija, ja viss tiks atļauts pulcēšanās? Un... Man personīgi, jā. Jā. Man plāns, nekur nav pazudis arī ar visu COVID-19 visiem noteikumu stāšanās, kad iestājās visu spēkā. Man nekas nav, nu, tā kā mainījies, izņemot tas, ka man vakaros nav jāspēlē izrādes un nav jaunie studējumi, teiksim tā. Man tāpat ir visi darbi, kas saistās ar manu uzņēmumu, ko es vadu, kas ir BM Production, kopā ar vīru. Mēs šobrīd nopūšam no dažiem projektiem putekļus un viņus sākam atkal radīt pa jaunam. Nu, tādā ziņā, ka nebija tāds baigais laiks, lai viņus lai pieķertos kārtīgi, bet tagad mēs pieķeramies un mēs pie tā strādājam un cītīgi strādājam. Un katru dienu ir nu, tāda darba diena no A līdz Z. Kas saistās tieši ar influenceru darbu, tad arī tas, protams, ieņem kaut kādu daļu no mana laika, kas tiek plānots un kur tiek visādas reorganizācijas veiktas un kur tiek domāts par to, kā tas vispār uz nākotni būs, nebūs, vai ir jēga vai nav jēga, nu skatos tādā uz to platformu. Un arī, protams, vēl projām Radio SVH strādāju visu kārtībā, tur mums ir raidījums, ko mēs vadām, kur mēs skatāmies kā mēdī, kā visu daram. Un Bad Habits, nu, grupa mūzikas, kas nu, vispār nekur neapstājās. Jā, par vienīgi, to mēs arī parunāsim. Jā, vienīgi tur koncerti, bet es saku, nu, tādi mani darba plāni, man tikai vienīgi galvā, es jau saku, 12. maijā visiem galvā būs vienkārši tā kā podziņa off, kur izslēgsies jūsu brīvdienu iedomas. Nu, tā. Nu, ka visiem būs tāds, 12. Brīvdienas beidzās, bet tas notiek tikai tīri mentāli, jo, manuprāt, tiem tā kā ir liels slānis cilvēku, kuriem nekas vispār nav apstājies, kuri turpina strādāt tikai no mājām, un viņiem tie darba plāni aizvien aug, un viņi nu, skatās, kā reorganizēties, protams, kā darīt kaut kā citādāk. Jo kādu laiku jau krīze būs, un tas ietekmēs, protams, daudz nozares. Vienkārši jādomā, kā to laivu, ja,
uzbūvēt to, kā ar viņu turpināt braukt pa to ūdeni, jo nu, tas ūdens smeļās mutē, man liekas, daudziem. Nāsam arī vienīgie, teātris nav vienīgie mūziķi, nu, protams, bet ļoti smeļās mutē. Tur tiešām ir, nu, saku, man daudz teica, nu, tu tur noteikti atpūties, jo tev jau darīt neko. Piedod. Nē, viss labi. Es saku, es diezgan neatpūšos, jo es laik domāju, kā man, nu, kā man būs, tagad valsts pateiks, viss brīvdienas ir beigušās, mm-hmm. mēs jums naudu par viņām vairs nemaksājam, atvaļinājumi viss ir izņemti, paldies, tev tagad ir jāstrādā, bet kur iet un strādāt? Kā naudu nopelnīt? Par to jau ir jādomā. Un es esmu visu šo laiku pavadījusi, domājot par to, kā man pelnīt naudu nākotnē, ja man notiek vēlreiz tāda situācija, kas man vienkārši paralizē, piemēram, darbu teātrī vai paralizē darbu kaut kādā citā sfērā. Ne, nu, ir jābūt kaut kādiem drošības pilviniem. Tu nevar visu dzīvi, manuprāt, nu var jau. Nu, es jau nevaru teikt, ko var, ko nevar, bet, nu, protams, ka var. Ne, tāpēc ir svarīgi sadalīt tos savus ienākumus un plānot. Nu, jā. Tev ir kaut kādi aktrises tabū? Ko tu zini, ko tu lomas dēļ nekad nedarītu? Pīsti nav! Tur neskūtu matus vai... Nē, īsti... Nepieņemtos par 20 kg svarā. Nu, kāda mērķa labad, jā, nu, ja pieņemsim lomas kāds... Nu, lomas dēļ. Nu, jā, nu, tas, ja pieņemsim, mēs tagad saviem draugiem parādām īsfilmu, ko mēs ar draugiem uzfilmējām, aiziet jau nodzen matus un... Un tas tā, zin, tādā mērķa vārdam tikai parādīt draugiem, diez vai es dzītu matus. Mm. Nu, tā kā. Bet ja man kā, nu, kā lomāja, kā ilgtermiņu projektam vai, es nezinu, nu, izrādējumi bišķi citādāk, tur mēs vairāk mānamies un vairāk melojam kino, un tomēr tur to gumiju redzi. Tāpēc, ja kino, tad nu, man nav tāda īpaša tabu. Es tikko pieņēmu šo profesiju par savu tā, vai profesija pieņēma mani, tad es saprotu, ka viss, kas ir dots man, jeb ir tā kā es, ir arī pēc tam tas tā viss mākslas īpašums. Nu, tas ir mans instruments. Citam ir vijola, viņš maina stīgas, skaņo, tur gludina, piekopi, tur kā lai skan. Es esmu sev. Man ir tas, kas man ir. Tad vajadz kopju, izkopju un to izmantoju. Nav tāda tabu. Arī par kailumu tādā ziņā, ja tas tiek izmantots reāli attaisnots, nevis tā vienkārši, ai, būtu forši, ja tu iziet kailu te pastāvēt, mēs visi paskatītos, jau jēs. Nē, bet kad tas ir attaisno, kad tas ir kaut kāds mākslas izteiksmes līdzeklis, jā. Nu, tad jā. Ja pieņemsim, man jānoskuja matu, tad tam ir jābūt mākslas izteiksmes līdzeklim un spēcīgam. Nu, tad jā. Nu, tas tā ir. Tev ir kāda loma, kur tev šķiet tā arī nesaug ar tevi? Mm. Kur tu tā pati atpakaļ un domā, nu, kaut kā to... Fū, ka viņa beidzās! Kā man riebās! Nē, ka varbūt tev tā loma patika, bet tu saproti, ka tu līdz galam kaut kā neuzķēri to stīgu. Noteikti, ka varbūt pagai jāpadomā. Nē, īsti kā, negribētos teikt, ka ir, jo es kaut kā, nu, caur ērkšķiem uz rozēm vienmēr esmu, nu, tā kā, ja es kaut ko daru, es daru tā kā 110%, un es tur nomirstu, un tad es atdzimstu, un es to daru no sirds, un man nav nekad tādi, nu, otrā plāna mērķi, nu, nesagāju, tad es tur. Un man arī nav bijušas tik daudz pietiekami tādas, nevis traģiskas, bet es teiktu, dziļas lomas, lai tev vajadzētu varbūt nesaķerties ar viņu. Nu, man ir bijušas dažas tādas, kur es atceros, no Smilšas cilvēciņi ir tā loma, kas man visu laiku ir tā kā, man viņi ir grūti spēlēt, lai gan viņi ir tā kā, nu, viss skatās, nu, jā, un, bet es nezinu, kāpēc man ar viņu prasa laiks sadzīvot, tā kā, tas nav uzreiz tā, nu, tā, tur ir jāpadomā, jo man sākotnēji, kad es viņu iestudēju, es viņu ne, nu, es tā kā, viss, kas bija tajā lomā, tajā brīdī bija tā kā manā dzīvē, notika tā kā paralēli, un viss, par ko es runāju monologos tajā lomā, viss tā kā bija ar manu dzīvi, man tas tik ļoti nepatika, kad es tā kā nevaru pat aiziet nedaudz no sevis ar to lomu, un tā loma nāk tā kā manī iekšā ļoti, un tad tev ir tāds, ka tu turies pretī.
Bet nu, tad tu vienā brīdī pieņem, tad tas kaut ko izdara, tevī nomaina, tevī tad tu sajūti to, un tad jau tev atkal kārtējo reizējot skatos, ir jāsadraudzējos, bet tu esi iemācījies kā. Bet tāda īsti nesaķera, nav. Nu, Latvija nav pārāk liela, un arī lomas gan teātrī, gan kino ir tik, cik viņas ir. Kā tev ir bijuši kaut kādi gadījumi, kad konkurences dēļas, nezinu, kāds tev ir centies noķiept kādu lomu vai... Jā, ir bijis, jā. Pastāstīs? Un tad tur radās man doma. Vispār tur es sāku skatīties atkal uz visu citādāk, jo es vispār par dzīvi esmu... Tas bija teātrī vai kino? Teātrī. Man tad vispār par dzīvi tā kā ir tāds, kā teikt, es esmu tāda naiva. Man patīk ticēt labajam, man patīk tā kā skaistas estētiskas lietas, man patīk gaismas. Es tā kā ļoti bieži neievēroju varbūt nu, kaut kādas arī tādas divkosības, skaudības, konkurences, kaut kādas tos nu, lamatas vai nu, tādas lietas es neievēroju. Man vienmēr liekas, nu, līdz mirklim, kad ir tā. Jā, līdz mirklim, kad tu tā kā, kas tu tā kā jocīji, kas tu muļķis esi, tu tiešām neredzi. Un jā, un vienā brīdī es pamanīju, un tā arī bija, man pilnīgi noņēma, nu pilnīgi vienkārši noņēma lomu manu acu priekšā. Un galvenais tas, ka vēl joprojām viss domā, ka tur, nu es nezinu to inside atkal, kas kāpēc un kā, bet pēc tam ar mani runāja tās izrādes režisors ar acu pret aci. Un tur atvainojās un visādi un izstāstīja to visu situāciju. Skaidrs, ka lēmums jau paliek viņa, bet viņa lēmumu var vairāk kārt ietekmēt. Un tad viņš man pastāstīja visu, kā ir. Wow! Un tad es atceros, ka man bija tāds teiciens. Man liekas, tu domā, ka tu zini, bet tev nav nejausmas. Nu, arī tu domā, ka varbūt, nu, arī tu līdz pēdējiem vienmēr domā, nu, varbūt Ieva tā nav, nu, nav, nu, taču kelieši. Kurš gribētu tev atņemt, nu, prieši kam, taču kam tu esi vispār svarīgi, kurš par tevi vispār domā, nu, man vienmēr tās domas ir, nu, kam, nu, kāds sakars. Bet līdz brīdiem tiešām, kad tu liekas tā kā, bet tu jautā, un tu tās atbildes, liekas, tas ir neloģiskāks, un neviens ar tevi nerunā, un sākās kaut kāda tāda, pilnīgi tāda čakarēšana. Nu, es tiešām, es atvainojos tādā slengā, bet nu čakarēšana, čakars kaut kāds. Un es tā kā to visu pārunāju ar visiem, kas man bija apkārt, ar visiem draugiem, ģimenes locekļiem, ar visiem, un prasīju visu viedokli un stāstīju no visām pusēm. Kā izskatās tad, kad dzēju mēģinājumiem, ko es runāju ar režisoru, ko es runāju ar tur ģērbējiem, ko es runāju ar tur mūsu stilistiem, ko es runāju ar kolēģiem, nu kas notiek. Un visi kā viens teica, nu, jā, tā kā, nu, tu neesi labas, nu, labā situācijā. Un es sāku rakstīt. Bet kā tu turpini kaut kādus uzturēt labus klimatiskos apstākļus savā darba vidē, ja tu esi jutusi tādu kaut kādu nodevību? Un... Nu, that's life. Es nezinu, tā ir dzīve. Man liekas, tā kā jebkurā īstenībā, jebkurā profesijā, ne tikai teātrī, manuprāt, tā ir. Nu, kad tev kāds noceļ vienkārši darbu. Mm. Nu, kāds, kurš uzskata varbūt, ka viņam to vajag vairāk, vai citi uzskata, ka viņam jā, to vajag vairāk. Jā, bet jūs strādājat tādā darba vidē, kur iespējams nākošajā izrādē, tev ir, jums ir jātēlo māsas un jābučojās skatuves un nezinu, tur... Jā, un mēs to darām. Nu, mēs tēlojam māsu un tad bučojamies skatuves. Mm-hmm. Tas ir pilnīgi, es teiktu, normāli, jo Tas ir teātris, tā ir tā profesija, ka tev ir tava patība jāatstāja kaut kur ārpusē. Tā ir ļoti egocentriska profesija, jo tur ir vajadzīgs arī tava personība, bet nu, tad, kad tu esi loma, tad, kad tu, es pieņemsim, esmu, nezinu, Marija, Stella, tur, nezinu, Beatrisa, Beata, jebkas, es jau esmu tas cilvēks neienīst to otru, kas ir uz skatuves. Pieņemsim, es nezinu, Dainis ir, jā, Dainis Grūbi. Man pieņemsim, tur es mīlu Dainu Grūbi, pieņemsim, jā. Bet man jāspēlē, ka es viņu ienīstu. Tas nozīmē, ka es ienīdīšu Dainu dzīvē diez vai. Es spēlēšu to. Un tas pats ir ar mīlestību, jo es, tā kā man riebjas tas cilvēks.
Tas, ko es spēlēju, kuru es spēlēju, viņam jau neriedz. Kā es varu tagad, es tagad iegāzīšu to lomu, tad man teiks, oj, nu, jau riktīgi slikti spēlēs. Es saprotu, kas tā, tā bija mīlestība, kas tā bija? Man liekas, vairāk viņi tur tā kā ienīst. Nē, pieskarties normāli, šitās kūpstās, ka mīli, ja? Nu, tad aiziet šitais viss. Nu, saprotu, tur ir tā šizofrēnija, un tev ir jāpieņem tie noteikumi, kādi viņi ir. Un ja tu viņus nepieņem, tad tā nav tava vida, jā, tad ej prom, Tā kā mums Mārķi Ķimeli vienmēr teica, negribi, tur ir durvis, tā kā, var iet. Nu, tā kā, visiem, kuri tavai nāc tur stājies, rādi pirmais etīt, tad neviens pirmais nekad negāja. Un tad, nu, ja negribi šo profesiju, tad tur ir durvis, tad ko tu tad nāc, jā, nu tā. Jaungada taksometrs blēž, kaislas vilciens, dvēseļu putens, viņas melo labāk. Es, protams, nenosaucu pat pusi no tām lomām, kuras tu esi spēlējusi. Vai tev ir kāda loma, kur tu gribētu reinkarnēt un vēlreiz iekāpt? Kaut uz vienu reizi? Jā. Klausos. Nu labi, tas nav tā, es tā. Ja tu man tādu jautājumu uzdod, un es varu par to aizdomāties, tad es droši vien, ka varbūt, neiznībā, nē, reinkarnēties lomā. Tev nav no augstāk minētajām, tu no visu savu lielā, plašā repertuāru droši izvēlies. Nu, zin kā, es zinu, ka, pieņemsim, dvēseļu puteņa Mirdzes lomu, es, protams, es gribētu atsevišķu filmu par Mirdzes un Artūru stāstu, ja, kā viņiem gāja visā šajā laikā, abiem diviem. Jo tas ir diezgan aprakstīts, un Mirdzē ir savs stāsts. Iespējams, tādēļ es gribētu reinkarnēt šo lomu, jo izrādās vispār viņi, nu, tā kā filma rāda tādu... Filma vispār, ja mēs tā, nu, mēs nevaram pārmest, ka filma neparāda tik daudz, ka viņa vajadzētu parādīt. Tāpat filma ir pietiekoši gara. Jā, bet arī filmas mērķis un motīvs ir tas skats no viņa acīm, no Artūra acīm, no zēna acīm, karš. Līdz ar to, tas, kas ir viņa acīs, tās ir viņa domas, un ja viņš, pieņemsim, Mirdzu redz tādu nodevēju, tad viņš viņu redz tādu. Nu, mēs tā. Visi viņu tādu redzējām. Nu, visi viņu tādu redzēja, jā, dušās. Bet iesaku visiem izlasīt grāmatu. Ir viņa bijusi arī mīļa un laba un viss kārtībā. Es pati redzēju, bija tāds, oj, mēs tik filmējām to un to un to un to, bet, protams, pārnājot pēc tam to ar režisoru Dzintaru, nu, daudz tādas lietas tur gan vajadzēja ņemt ārā, gan atstāt, gan, nu, protams, tas ir ļoti kompleks darbs atkal. Tas, tur, jebkurš aktieris, kurš pateikt, tagad, bet tu neieliku manu to aci tajā vietā, būtu tāds, ak, Dievs, pa ko tu runā, tā kā galvenais ir tas stāsts, tā kā, man arī ir galvenais stāsts, un ja stāsts pieprasa šādi parādīt Mirdzu, nu, tad let it be, jā, lai tā ir. Bet lasot par Mirdzu, viņa vispār, nu, viņa bija patrunese, kas mācījās pie tieši vāciešiem šaut, nu, kā snaiperi patrunese viņas bija. Un tād viņai sākās tie visi mīļākie tur, nu, nāk tā kā pielūdzēja un tādā garā. Līdz tam jau viņa bija ļoti paklausīga un gaidīja un mīlēja viņu. Viņa pat visu to laiku mīlēja tikai viņu vienu. Viņai ļoti sāpēja, viņa ļoti pārdzīvoja, bet viņa vairs neko tur nevarēja izdarīt. Viņa jau bija aizgājuši tā kā vācu pusē, un tur bija ļoti sarežģīts. Tur ir vispār ļoti sarežģīts stāsts par to mīlestību. Skaists. Jā, skaists un sarežģīts stāsts, jā. Un es gribētu tādu filmu parādīt to stāstu. Vai tev bieži gadās tā, ka tev iedod lomu, un pēc tam tev iedod arī scenāriju, tu eji cauri un domā, bāc, bet man taču tik daudz labāk piestāvēt tā otru lomu. Kāpēc režisors man iedev tieši šo lomu? Jā, tā ir bijis. Tad tu centies kaut kā iebilst un teikt, man daudz labāk piestāvēt tā. Nē, es to uztveru kā izaicinājumu vienmēr. Tā kā, nu, jo uz sejas uzlikt ir vieglāk tā kā uzlikt, jā. Tev ir jāspēlē tā loma, tev uzliek viņu uz sejas, un tu tur viņā jūties ērti un komfortabli, un tad tev ir tāds, jā, tev ļoti naturāli sanāk, bet tāda, ka tev iedod pilnīgi kaut ko pretēju, un tev tāds, ārprāt, es vispār tā kā nezinu, kas tas ir, tu vispār nezini, tad tu vari no tā izveidot kaut ko vispār ģeniāli iespējams, jo
Tas ir liels izaicinājums. Tas ir tas darbs, kas man patīk. Nu, tā kā tu tur neesi ne komforta zonā. Tu vienkārši izaicini sevi, tu buries, tu domā, tu strādā. Nu, tas ir baigais darbs. Un pēc tam jau tu redzi to rezultātu, sanāk vai nesanāk. Bet tā ir pieredze savukārt. Un pieredze ir tas, kas aktierim ir pats svētākais. Nu, pieredze, pieredze un vēlreiz pieredze. Ja tu visu laiku spēlēsi vienādas lomas, tad tu diez vai izaugs tā, nu, tādā progresā. Es arī es visu laiku turpinātu piekrist visām meitenīgajām lomiņām, es ļoti labi māku nospēlēt un visu kaut kādas tādas priekšstats spēlēt, tad iespējams, ka jā, tad ko? Tad es vēl turpinātu vēl arī 50 gados to spēlēt iespējams. Es negaidīju varbūt, ka tu uz iepriekšējo jautājumu atbildēs par dvēseli puteni, tāpēc man tagad ir jautājums sagatavos par dvēseli puteni. Mēs nevaram vienkārši par to neparunāt, jo es domāju, ka tas ir 2019. Gada kino lielākais notikums. Oi, vispār Latvijas vēsturē tāds labs notikums, jā. Jā, pareizi tu sāki Latvijas vēsturē labs notikums. Kā tu atceries vispār šo filmu tapšanas procesu? Un vai tu gaidīji tik lielu, vai tu tā kā jau paredzēji, ka tā skatītāja atsaucība būs tik liela? Filmēšanas process būtībā sākās tad, kad es vēl mācījos akadēmijā. Un tas bija 2016. Gads, ja es nemaldos, tagad es ieliku šajā filmā. Un es beidzu 2017. Gadā akadēmiju. Jā. Nu, tā kā tur kaut kā, man es pat neatceros otrais vai trešais. Trešais kurs bija, man laiks, es mācījos trešajā kursā. Un jā, un tad tā, tas viss tie darbi, ko tev lika darīt, vai tēlot, vai sapazīties ar Otto, zināt to, cik viņš ir jauns un cik tu nē. Par to mēs arī parunāsim. Visi šīs. Es zinu, ka Otto pie tevis ir bijis. Jā. Runājāt arī par šito, ne? Mēs runājām par skulpstāju, par to, kā visi klases biedri viņu apskaud, puiši. Wow! Jā, man apskaud visas meitenes. Mazās meitenes. Jā. Vispār, nu jā, bet atbildos tev jautājumu. Visa filma, tad, kad viņa beidzās, man jau bija posmi. Man bija viens tikai posms, ko es nofilmēju. Pēc tam viņa filmēja visu frontu, visu karu. Un tas jau bija paņēma arī gadu un vairāk. Pēc tam filmas apstrāde. Viss, protams, pa to laiku jau aizmirst, kad dvēseli putens. A kur vispār ir tā filma, kur tu filmējies? Pāris gads atpakaļ. Jā, pāris gads atpakaļ. Bet es zināju, kāda cilvēka pie šī projekta strādā. Un es zināju, cik viņi ir talantīgi un cik daudz viņu spēj izdarīt. Un man jau tāda intuitīva sajūta bija, ka tas būs kaut kas ļoti grandios un liels. Un es atceros, mēs vēl ar režisoru runājām, ka viņš tāds, jā, mēs tur ko? Es saku, nevar iedomāties, ka šis būs par Le Grande. Tā kā šo skatījās man tā. Es saku, nu tici man, es saku, tas tāds būs. Jo es kaut kā ticēju, ka pirmkārt jau šis stāsts, Aleksandrs Grīns, romāns par to salto visu. Un, tiedomies, pirmais pasaules karš, neviens nezina, kas tas ir. Nu, mēs saucam, otrais pasaules karš, apmēram jau visiem ir tā sajūta, kas tas ir. Jā? Mēs zinām, kas tas ir pirmais. Kā iet gājienā, kas tur vispār notiek? Mums pat tiem, kur, paldies Dievam, nav piedzīvojuši nekādu karu, liekas, ka mēs jau zinām, kā tas ir. Jā, bet es arī saku, arī viss nu, to, ko mēs filmējam, protams, arī tur jau varēja pamanīt, ka filma nebūs nekāda tur mazā un tādā garā, jo tie seti, jeb laukuma dizains, kas tika gatavots tieši kadram, bija milzīgi masas. Cik daudz cilvēku tur strādāja, kas tur tika ieguldīts, vienkārši visi precīzi kā vēsturē. Visi vēsturnieki, 7-8 viņiem konsultanti, vēsturnieki bija, kurš savā starpā visi strīdējās. Nē, tur bija tā. Nē, tur domā šitā. Katrs, kurš tev apmācīja, kā meitene klanās, kā viņa skatās, ka viņa tā ar aci nemiedz, jo es atceros. Saprotu, tev jau tā pauze nav tik tālu, mana omīte vēl ir dzīve, viņa pieredzējusi Pirmo pasaules karu. Gan, kad viņa bija maziņa ar saviem vecākiem. Omīte nespējās vēl? Omīte vēl nē, bet mēs viņai vedījuši. Viņa gaidīja, kad būs televizoros, jā. Tad viņa nevarēja atbraukt nostīties. Mm. Bet,
Bet tas, ka tas viss lielais, viņš jau, es vienkārši to redzot, jā, es jūtu, ka tas būs kaut kas ļoti, ļoti, ļoti sirdi paņemošs. Man tā filma arī ir atstājusi ļoti lielu iespaidu uz manu domāšanu par kino vispār, jo šī bija mana pieredze savukārt kino, pirmā mana pieredze kino. Mm. Jo tas, ka viņi iznāca vēlāk, nu tā kā... Un pa vidu man tur bija blēži, un tas, un tas, un tas. Neatņem to, ka tā man arī bija pirmā saskara, tādu pirmā lielu, kalpšana, pirmā loma lielā, pirmais tās, viss tās sajūtas, jā. Un tad, protams, ka gribējās, lai tā filma ir tāda, nu tā, jā. Bet es esmu ļoti priecīga, ka filma ir tiešām vērienīga, kā jau es teicu, jā. Bet kā bija, nu, Oto iznāca, protams, no skatuves kā varons, kāds viņš arī tika parādīts filmā. Nu, tā loma bija tāda diskutabla, kā tu saki, grāmatā ir viens stāsts, bet uz ekrāniem bija cits. Tev tas traucēja, netraucēja? Tev, jebkurā gadījumā tas bija nu, patīkami piedalīties tik lielā projektā? Jā, nu, pēc tam tagad bija pirmizrāde, vēl pirms pirmizrādes mēdījus, tā kā mēdīju, kur mēs seans. Nu, ne seans, bet mēs sanācām kopā uz vienkārši mēdījiem. Uz diskusijām, debatēm, bet tur man daži cilvēki uz politikā strādā, daži, kur vispār nu, tā kā ir valstī laba dara. Viņi saka, es gribētu, lai man filmā kaut pirkstiņš būtu parādījies. Nu, kā es varētu teikt, ka es jūtos slikti, jo es esmu šajā filmā beidz. Nu, nē, protams, es vienmēr būšu par stāstu. Es saku, es esmu aktieris, es esmu instruments, un sevišķi kino, es esmu tāpat padotais režisoram. Es esmu režisora instruments, un viņš var izdarīt, kā viņš grib. Arī montāžu režisors var izdarīt, kā viņš grib. Tas nav manos spēkos iekļaut par sevi nelielu ainu, kas parāda to mirdzu, kādu viņa ir mīļa vai kāda. Ja viņa tā tika parādīta, nu, tā acīm redzot ir uzskatījis režisors, tā acīm redzot ir uzskatījis montāžu režisors, ka tā tam ir jābūt. Tā viņi ir nu, dramatizējuši visu romānu, jo nav jau viens pret viens rakstīts. Jā. Tur dažas ainas, kur parādās otra meitene, Greta. Tās dažas ainas pat ir mirdzas ainas, kur mirdza ir tā, nevis Greta. Un tad, nu, tā kā, tur kaut kāds tāds neliels nianses, ko es ievēroju pati. Tā kā. Bet es saku, tas viss ir atkarīgs, bet es vienmēr būšu par stāstu, ja stāsts ir izstāstījis. Un kad es pirmo reizi redzēju filmu, man vienkārši man netraucēja. Es pat uz sevi neskatījos kā uz sevi, skatījos to stāstu. Stāsts tik ļoti... Mēs visi zinām, man liekas, Latvijā, cik ļoti trāpa šis stāsts, kur ir redzējuši dvēseļu puteni, dzējuši kino ekrānos lielajos, tad viņš tik ļoti trāpa, ka tas ir tas stāsts, jā, tas ir tas stāsts, un tur ir jābūt kādam ļaunajam, jā. Ja? Mirdzai. Vienmēr vai kādu ļauno. Nē. Bet jā, nu tā atbilde man. Tā kā es esmu ļoti, ļoti pateicīga vispār par šo pieredzi režisoru. Šī pieredze man ir atvērusi gan par kino, gan par vispār šo laiku Latvijā kāds bija. Gan vienkārši tāda pieredze manā profesijā. Es vienkārši paldies, saku Dievam dienai Gunitai, kur man piezvanīja un es haunē Mary Džemprīt. Viņa tā, var pēc 15 minūtēm būt studijā. Man tāds, jā, protams. Skrienu. Džemprīts, skrienu. Jā, tāda aktiera dzīve. To piezvan tev jābūt. Tā ir. Es saprotu, ka puišiem bija daudz fiziski smagu ainu. Viņi tur bija pārsaluši un arī dažādās traumās iedzīvojās. Es saprotu, ka tava loma bija nu, sievišķīgāka un īsāka un līdz ar to varbūt mazāk kaut kādu to iespējamo negadījumu. Bet kas tev bija varbūt visgrūtākais šajā lomā? Varbūt fiziski, varbūt emocionāli? Nu, emocionāli noteikti savilkt kopā to, ka man nav 20, cik man bija, es vairs neatceros. 5? 4? 4 vai 5? Es tā neskaitu savus gadu šausmas, jā. Bet jā, man bija, nu, iedomāties tieši mirdzas, tā kā viņa jūt to visu.
Tālu nebija jāiedomājās, jo cik man režisors apgalvoja, diezgan viņš līdzīgi tipāžu atrada pēc nu, tā, ko viņš iedomājās, kā ir aprakstīts grāmatā. Nu, tā kā, viņa tāda arī nedaudz viltīgā meitene, bet ļoti droša meitene, bet pat savā vecumā. Tā kā tur atbild tādas rakstura iezīmes. Protams, grūti ir tā mīlestība vienmēr, jo tu nezini, kā mēs divi sadzīvosim es. Ieva un Oto, kā mēs sapazīsimies, kā mēs sadzīvosimies, vai mūsu acīs spīd, vai tās acis kino ekrānos vienam pret otru spīdēs, jā? Vai mēs to jutīsim? Tas ir ļoti, ļoti būtiski, ļoti, ļoti būtiski, vai tu, jo mīlestība jau redz, nu redz, vai ne? Nu, man liekas, ka redz. Nu, redz, ja tu skaties bildi vai video, tu redz, es nezinu, man tev jājautā, vai Nē, tu redzi, redz, jā. Dažreiz šķirst kaut ko skaties, te ir, un te nav, a kāpēc? Nu vai ne? Un tas ir tāds, tas bija tas arī tāds vesels posms, kurā tev jāiemīlās savā partnerī. Mans partneris man pārmet, ka es taču viņu nemīlu, jo es taču esmu aktris un es taču iztēloju. Un es viņam teicu, bet man liekas, ka mīlestība nevar tā notēlot. Un es viņam teicu, ka man tiešām tevi ir jāmīl. Un tas bija tāds emocionāli piesātināts viss posms tajā filmēšanā. Tieši tāds, tas grūtākais arī bija tā mīlestība ar to cilvēku, jo es ļāvos tam, lai es viņu iemīlētu, jo, nu, manuprāt tā strādā. Tikai, nu, tas ir manās domās. Varbūt cits ir atrast citu veidu, varbūt cits nemīl, bet var ļoti labi nospēlēt. Mm. Es varbūt vēl tik labi tajā laikā to nezināju, kad es tagad varēšu nospēlēt kaut kā to mīlestību. Es gribēju iemīlēties, un tad tu iemīlies, un tad viss, kas notiek tam cilvēkam doma galvā, jūs sadraudzēties, un tā, pēc tam jūs tur pēc filmas varbūt satiekaties, runājat, sarakstaties. Ja tas veselais posms, man liekas, tas bija arī tas visgrūtākais pēc posma beigām. Kā tas būs, atkal satiekamies. Mēs taču satikāmies. Mēs filmas sākumu pārfilmējām. Es to nedrīkst teikt. Ne, nu, varbūt drīkst, es nezinu, bet filmas sākumu mēs pārfilmējām pēc 3 gadiem. Ne, 2. Jā. Nu, vienmēr sakot, Oto jau bija pilngadīgs un izaudzis. Un man tur ar visu kaut kāds noticis. Es biju sadarinājusies un grasījos precēties. Tad vēl bija brīva meitene. Un ļoti interesanti, ka jā, ka nu nevis brīvi, bet viss sapratīs ne statusā. Un tad mēs pārfilmējām, tad bija atkal tikšanās. Zin, tās ļoti intīmās, tās emocionālās satikšanās man bija laikam tās visgrūtākais. Jo it kā tā loma pati, nu arī tā kā visu to informāciju izlaist caur sevi, to karu, jā, tas nav viegli. Kad kāds ieta kā kaut kur. Vispār ļoti interesanti bija. Tāpēc, kad arī tajā gājienā, ko mēs filmējam, kur tā kā mirdzi raud, bet neraud, jā, tur bija ļoti interesanti, jo es raudāju. Un Dzintars teica, bet tev tā kā nevajag līdz galam raudāt. Nu, tā kā, tur bija interesanti, jo viņš teica, ka tā kā, ja tu, nu, ka tev jātur tās asaras, nu, protams, jātur, jā, bet kad arī tu nezini, jo tev jābūt galvā tas, ka tu nezini, kur viņš iet, jo tu nezini, kas ir karš. Tas, bet tu tā kā iedomājies, nu, jā, un tu iedomājies, un tas viss ļoti niansēti maina visu, ko notiek tavā sejā. Ļoti. Jā, bet iedomājies ar to savu zināšanu bagāžu, kas tev ir šobrīd. Nu, jā, nu, tur jau tā lieta. Protams, tev jā, kas ir daudz nost un jāliek klāt, tad viņš ir transformējies tajā lomā un padzīvojies kā mirdzi un ļoti piesātināts, sātīgs tāds posms un vēl tā mīlestība tur virmo pa vidām. Un zinkā, ja tu vienreiz esi cilvēku mīlējis, ja, es nekad neesmu dzīvē noliegusi tos cilvēkus, kurus esmu mīlējis vai iemīlējis, es vēl joprojām viņus mīlu. Viņi man ir dzīvē daudz ko iemācījuši un tāpat ir ar lomām un tās lomas, ko es mīlu. Es vēl joprojām viņus mīlu, un viņus ļoti pietrūkst, nu tā mīlestība dažreiz. Tas tā ir interesanti par cilvēkiem. Kaut kāds šizofrēnišas aizrunājot. Mēs jau runājām par to, ka pie manis bija Oto ciemos, un viņš, protams, no saviem klases biedriem tika uzteikts par skūpstu ainu ar pašu Ievu Florenci. Pirmo to, kas parādās lielajā ekrādā? Es nezinu, kur no. bet, protams, ka viņiem bija lielā skaudība.
Kā tev ir, cik tev viegli vispār bija strādāt ar cilvēku, kurš neko nezin par aktieru profesiju, kurš ir kā balta lapa? Tas ir vieglāk vai grūtāk? Grūtāk, jā. Grūtāk, jo man jā, nu, bija jāstrādā pa divi. Nu, tādā ziņā, ka, protams, kaut kāds, ja es tev, pieņemsim, iedodu, nu, mums tāds partnerības jautājums, tas ir to, ko mēs teorētiski arī akadēmijā mācāmies, gan ne teorētiski arī praktiski, kas ir tā partnerība, just to enerģiju, cik stipri es tev iedodu, tik stipri tu man atpakaļ, vai tad, kad es palieku klusāks. Nu, būtībā tevi spēlē partners, jā. Mm-hmm. Un, jā, es spēlēju Oto, jā, tad Oto būtu jāspēlē mani, bet bez zināšanām īsti viņš nevar nospēlēt mani. Tad sanāk, man jāspēlē gan sevi, gan viņu. Nu, tā, mm-hmm. tā kā kaut kā tā varētu to vienādot. Kaut kādā ziņā. Kaut kur bija tādas grūtības, jā. Nu, tā, viņš, es varu tikai un vienīgi uzteikt, ka viņam ir tāds patiesi iedzimts talants, jo nebija tā daudz. Nu, viņš tiešām ļoti, ļoti smalki un ļoti ar atdevi un dzīvi un ar jūtām un ar visu savu emocionālo pasauli strādāja tā, ka tu nevarēji nepamanīt. Un tu to nevarēji nejust un bija no viņa ko ņemt. Nu tā, tu mazs nians. Man kā skatītājiem pilnīgi palika tā sajūta, ka tāpēc tā loma bija tik ticama, jo viņš bija tāds, nu, tāds tīrs un patiesi tavās, savās tajās izjūtās. Nē, viņš neko netēloja. Jā. Nu, tādā ziņā viņš tiešām to dzīvo, un tas jau arī ir aktieriem. Mēs jau arī, nu, to sauc par tēlošanu, tad, kad tev jāraksturo, kas tas par veidu, kas tā par profesiju, kas tā par darbību. Bet būtībā tas, ko mēs arī darbībā daram, mēs dzīvojam to lomu atkal no jauna un atkal no jauna. Mēs patieši izdzīvojam. Mm. Tā ir tā tava dzīve, tāpēc jau saka, teātris nav teātris vai kino no kino, tā ir tā kā dzīve. Tā ir. Es pilnīgi piekrītu, jo tā kā, tad, kad tu tēlo, tas ir cits atkal veids, cita forma, tā arī var. Bet, manuprāt, kino ir tikai jādzīvo. Tāpēc arī ir tā, nu, tas, ko es tev stāstu, tā mīlestība, ka tu to dzīvo to visu posmu. Kur atkal kaut kādas, nu, es saku, kaut kur bija tādas nianas aktieriskās, bet tas bija vairāk tādas tehniskas tieši par Oto runājot. Nu, kur tev tā kā jāspēlē viņš un sevi, jo tu zini, tur kā tehniski tur izdarīt, varbūt viņš mazāk, bet es tāpat mēs daudz runājām, viņš man prasīja, kā tur, ko tur. Es viņam palīdzēju, mēs tur riktīgi runājām, un viņš man arī daudz palīdzēja tieši ar to savu. Nu, es redzu, kā viņam acīs, vienkārši kā viņš domā, jā, kā viņam procesors strādā, un es arī ņēmu to no viņa. Tā kā, jā, tā sinerģija, tas viss notiek tā kā kopā, nevar atdalīt tā. Jā, es tagad viņu visur mācīju, jā, un man tagad, nu, nē, tā nav. Mēs viens otru, un mēs abi ar to augām, un dzīvojām, un darījām, jā. Mēs nedaudz jau pieskārāmies tajai vecumstarpībai, un tad, kad es gāju pati uz seansu, tad es varu atzīties, ka es arī biju sākumā nedaudz skeptiski pret tavu lomu, jo man šķiet, nu kā, nu taču Ieva Florence, un es jau arī nesavilku kopā to laika periodu, kad jūs to filmējāt. Tu jau labi izveidojusies kā konkrēta aktrise Latvijā, zināma, un līdz ar to es arī biju tāda diezgan skeptiska, bet jāatzīst, ka es noticēju jums abiem. Vispār es noticēju, man liekas, visiem, kur bija tajā filmā, jo filma ir vienkārši fantastiska. Kā tev bija, tu drusciņ baidies no tā, ka ekrānā nolasīsies jūs kaut kāda starpība, brieduma, vecuma? Nē, es pārsvarā tieku kastingot uz lomām, kas ir 15 gadīgas meitenes. Jā. Tā kā viskārtībā ar mani. Nu, es īstos jaunu, es īstos pēc bērnu. Saliec man ar vīru kopā, mēs vienmēr smējamies, kad mēs aizējām, pieņemsim, tur. Bet viņš arī izskatās jauns. Mēs kopā īstamies kā bērnu. Mēs tā aizbraucām uz Sardīniju, tur paņēmām mājiņu un tā. Mēs zin, kā adekvāti savam vecumam, kaut ko jau arī paši pelnam un tā. Un tad zin, tā priekšā stāv tā kā. Ar dokumentus varētu parādīt, jūs varētu pilngadīt tādās sērijas uz tās šausmas. Bet tā ir, tā kā, šī ir tāda vizuāls, teārs ir vizuāls arī un kino ļoti, tad, protams, ka tu vari mani ielikt 15 gadīgas mērķenes lomā un es varu iejusties. Nu, tad tu vari mani uztaisīt tādu, es esmu diezgan uztaisāma, nu, par tādu tēlu vai tādu tēlu es varu universāli pārvērsties, jā. Ir režisori, kas to izmantot ļoti labi, nu, kas tieši grib tev pārveidot un no tevis izspiest tādu variantu vai tādu variantu. Citi režisori atkal šis vieglākais variants, tu deri pēc ģīmja ņemam aiziet. Mm. Nu, tā kā,
To es varbūt pirms 3 gadiem neteiktu, tagad es tā sāku, jo es zinu. Nu tā. Kas tev visvairāk pārsteidz pirmo reizi noskatoties filmu? Visvairāk, kas man pārsteidz? Mm. Kvalitāte. skaņas kvalitāte, jā. Tieši skaņas kvalitāte. Jo Latvijas kino, tas ir tas, ko es filmās nevaru, es nevaru paklausīties. Ir valoda kā kvalitāte un skaņas kvalitāte. Un tas ir tā kā roku rokā. Un šeit man latvieši neizklausījās beidzot pēc latviešiem, bet valoda bija skaista un viņa skanēja skaista. Viņa skanēja labdabīgi ausīm, ka tu var dzirdi, ko saka. Un nav kaut kādi tādi Nu, kad tā kā dažreiz manā latviešu filmās, tā kā es nerunāju par tām, kas bija streišu laikā filmēts, runāju par tagad, kas jaunās nāk. Nu, kad kāds runā, tad liekas tā kaut kā nedabīgi, kaut kā uzspīlēt, kaut kā, kas tas vispār ir? Nu, tā kā dažreiz tiešām mēs pieķeram ar sevi pie tās domas, ka tā skaņa un kas tā par montāžu, ja? Tā montāža bija otrā lieta. Un tad šīs divas, nu, tās kvalitātes, jo es zinu, kā es jau to filmu tā kā savā galvā jau redzēju, noskatījos pirmo reizi kā stāstu, bez profesionālā kretīnismu, tā to sauc. Jā, man profesionālās kretīnismas bija tieši 5 minūtes filmas sākumā, un tad viņš vienkārši kaut kur pazuda, man bija tāds filma. Jā, jā, nu tā es ievēroju, tas ir tas tā skaņa ļoti laba skaņa. Augstas klases skaņa ar visu, kā ierakstīja, pārrakstīja. Vispār nedzird, ka pat studijā ir rakstīts. Liekas, tas tiešām tur ir. Tā kā visām labākajām filmām, ko mēs zinām, kas ir redzētas Forum Cinemā, piemēram, uz ekrāniem. No Amerikas, no Hollywoods, no Anglijas, no visas ir tāds wow! Man šeit es zinu atbildes to nākošo jautājumu, bet es uzdošu tik un tā. Ar kur no savām lomām tu lepojies visvairāk? Es lepojos ar, nu, protams, ar šo es lepojos, tādā ziņā, ka, nu, labi, un cik es lepojos? Lepojos ar visu komandu, ar to izdarīto darbu, es tik neizsakām priecīgi par visu to cilvēku kopdarbu, kas es esmu viens no viņiem, kas vienkārši var lepni būt par komandu, par to, ka tā dāvana ir Latvijai, nu, es teikšu tā. Otrs, bet par lomu, tad konkrēti man teātrī ir loma no Kaislas vilciens Tella, par ko es ļoti lepojos, jā. Tā man ir tāda ļoti, man ļoti viņa patīk, un es ļoti daudz ar to lomu strādāju, un paldies Regnāram Baivaram, kurš režisēja Kaislas vilcienu, un šī loma ir tāda, kas ir, ko es vispār sākumā, es man iedevu šo lomu, man liekas, vispār, es taču esmu bērns. Es taču neko tā kā, nu es nezinu, es izstos pēc bērna, es nevaru spēlēt sievu, vai es izstos pēc bērna, jo es nevaru būt stāvoklī, vai, nu, es izstos pēc bērna, jo man iepriekš šis laiks teica, ka es esmu bērns, un man tikai deva bērna lomas, un man vispār nebija tā kā ticība, ka es varētu spēlēt sievietu, viens tas bija. Un tad man bija tāda pirmā, tāda tiešām trekna, tāda garšīga, tāda mahtanīga, kaislīga sieviešu loma, nopietna, dziļa, sarežģīta, super tāda, Es, kad tu biji pašā ceļa sākumā, man liekas, es nezinu, kā es to ceļu iešu, man liekas, ka būs baigi sāpīgi, bet es gāju to ceļu un izrādās, ka wow, es to varēju izdarīt. Tur man parādījās kaut kāda ticība, ka tomēr nav tā, kā visi apkārt saka, ka es tikai varu tikai to un to, ka tomēr, ja, nu, ka tomēr kaut kur arī pierādās tas, ka es ticu sev, ka es esmu sieviena, kas var vairāk, ka es neesmu tikai blondīna un smukās atstiņas un tā, nu, kur man pārsvarā eksploatēja, bet kad es varu daudz vairāk, jā. Ja es pareizi saprotu, tad tu un tavs vīrs, jūs esat grupas Bad Habits menedžeri? Es konkrēti tu... vienu viņu, bet viņš ir uzņēmuma līdz vadītājs ar mani. Mēs abi vadam uzņēmumu līdz ar to, ka menedžeris es skaitos viņiem oficiāls un tur, mm-hmm. un tā. Es kā, vairāk ar viņiem nodarbojos, bet tā jā, arī ir. Kā radās sadarbība? Kā sanāca, kā gadījās? Jā, kā jūs līdz tam nonācāt? Kā mēs līdz tam nonācām? Nu, šitien vajadzētu tagad vīnu vakaru, saule rietēt, un mēs vēl projām stāstīt, kā tas sākās. Bet tā kā īsumā, ja man vajag paraksturot šo situāciju, tad
Es Mārtiņu Balodi, kas ir grupas solis, pazīstu jau ļoti sen. Nu, kaut kā 10 vairāk jau gadi ir. Un viņš ir uzstājies vienmēr bāros, vienmēr, kur cilvēki dzer alu. Jā, mēs tur varam uzzīmēt. Tur. Cilvēki dzer viskiju, melanholijā slīkst, skatās tur, nezinu, sportu vai vēl kaut ko. Un tad ir Mārtiņš ar savu ģitāru un dziedu. Un es biju tā, kas gāju viņu vienmēr klausīties, un es man kaut kā ļoti bieži ar viņu sakrit kaut kā dzīves posmu, kad es gribēju būt viena bez draugiem un iet un klausīties tieši Mārtiņu. Mēs vispār nu, sačumojāmies, sadraudzējāmies, un aizvien biežāk es arī savus draugus vedu viņu klausīties un tā. Līdz brīdim, kad mēs sākām ar vīru dzīvot kopā, un mēs mūsu mājas iesaucām par Mīles buduāru. Nu tā. Jā, es ievēroju, tev Instagramā ir... Jā, man ir Mīles buduārs. Un tur bija tāda istaba, kur mēs aicinājām draugus ciemos, un draugi muzicēja un spēlēja, un uzstājās, un tur daudz evenģēlība ir bijis, un daudz tu varētu nosaukt par bohēm, bet es nesaukšu labāk, kāds vēl pārpratīs, kāds vēl teiks, vēl trakāk, jā, bet nu... Mm. Un tad Mārtiņš arī... Nāca pie mums, un mēs tur bijām dažādi vecumi. Ne jau tikai mēs jaunieši, kas man jaunieši. Man ir dažādi draugi vecuma kategorijās. Un tad daudz teica, ka nu, tā, viņi izdzirdēja viņu pirmo reizi. Teica, vienkārši kaut kāds fenomens. Nu, es saku, vai ne? Vai ne? Un saku, un kāpēc, viņas, nu, kāpēc mēs par viņiem neviens nezinām? Kāpēc viņi nekur neskan? Kāpēc tik daudz jautājumu bija? Es domāju, tā kā, nu jā, kāpēc? Es jautāju Mārtiņam, kāpēc? Viņš teica, nu jā, Ieva zina un tā. Bet viņš ir tāds nu, mākslinieks. Nu, zin, kā māksliniekiem dažreiz ir tā, viņiem vajag kādu kurš izmenedžē, kurš zina, kā to izdarīt. Un tā vienkārši sakrit, kad es teicu, Mārtiņam es prasīju, laikam, es teicu, kur es varu noklausīties tavas dziesmas? Ir YouTube? Nav. Nu, atsūti. Nav. Nav esmu ierakstījis. Un man tā, zin, tā vēlēšanās pēc viņa dziesmām, jo viņas ļoti man iedvesmo, aizgāja pie tā, ka es teicu, uzrakstāt grupu albumu. Vienkārši albumu, izmantīs visu tās dziesmas, ko jūs spēlēt visu albumā. Un es zināju, ka viņi tā kā jau strādā pie dziesmām, kaut kāds jau ieraksta. Un beigās mēs kopā izdevām, ne, pirmo singlu mēs pirmo izdevām. Un tas jau bija tāds uzvarā, mēs tur visi priecīgi, kad beidzot ir dziesma, ko varam klausīties. Tas ļoti savtīgi mērķi vadīt, mēs vienkārši gribējām. Savu radīt mūziku. Jā, savu, mēs gribam to mūziku dzirdēt un tā. Un arī citi gribēja līdz ar to, jā, un pēc tam mēs izdevām albumu. Un pēc albuma, tā kā bija jautājums, tā kā, a ko tālāk? Un es jau, zin tādos papīros ierakusies datoros, jo to domāju, ko es daru, tā kā man taču ir savu profesiju, vai ko es te daru vispār? Un es sapratu, ka nu, es varētu būt viņu menedžeris un tad tās lietas darīt, jo es jau viņas daru, tā kā, kāpēc nesaukties oficiāli. Tamdēļ mēs arī nodibinājām uzņēmumu visu, lai mēs varētu, nu, tā kā, tur visas lietas kārtot ar to visu, nu, būtībā tā. Kādi ir jūsu plāni, varbūt kaut kādi tuvākie? Vai tā kā šobrīd viss ir uz pauzes pasauli, tad arī jums? Un arī mums ir plāni. Protams, plāns ir otrais albums, man ir vēl viens plāns ar mūziku. Šobrīd mēs gribam jūnijā izdot singlu, tādu baigi kičīgo singlu, tādu vasaras mūdu, bet tādu vasaras tādu, nu, ka tev vajag to glāzīt ar iekšā to citrona ūdentiņu un salmiņu un tām skaistajām brillēm, tu brauc kādā tur veco laiku kadili jakā un tādu tumturu. Labi, es neko vairāk, tas tur ļoti patīk. Mēs izdomājam jūnijā, jā, ka varētu kā vasaras hītu viņu izdot un plus vēl, protams, arī nofilmēt videoklipu, jo mums sanāca tā, ka mēs visam filmējam videoklips, kur es vēdu dažreiz esmu režisors, citreiz producents, citreiz arī aktieris, citreiz trīs vienā. Un tā, un tad mēs filmējam arī videoklips. Bet tā mums bija mērķis koncerts, nu tā kā koncertūra par Latviju. Tāda mini-koncertūra, bet tas laikam atceļās, bet koncertu mēs uzfilmējām, ir vēl noskatāms arī visur Facebookos un visur, visur, arī viņu Bad Habits Instagramā. Tā kā, jā, es domāju, ka mēs kalsim, kā mēs tālāk varam ar hītiem, un ja vajadzēs, tad vēl kādu koncertu, korporējoties ar mūziķiem, kas kaļ plānus, kā tagad vispār būt. Teiksim, tā mēs jau arī kaļam plānus, kā būt. Tā kā jāskatās, kā ir ar mūzikas industriju kopumā vispār. Nu, tā kā, lai kaut ko skatītos, kā palīdzēt vai kā apvienoties un tā.
Tu esi viena no retajām aktrisēm, kur ļoti aktīvi arī uztur savus sociālos tīklus, precīzāk Instagram. Un tev ir nepilni 50 tūkstoši sekotāju, un šogad tu ieguvi otro vietu kategorijā populārākais izklaides makroinfluencers Latvijā, Golin rīkotajā. Jā. Kas tev ir sociālie tīkli, kas tev ir Instagrams? Jā, sociālie tīkli man ir tā kā saziņa ar cilvēkiem vispār kopumā, kur man sako. Man kaut kādā veidā, protams, es nestāstīšu visu, kā man tas iesākas. Vēl joprojām man sociālajā tīkli kā mans hobijs. Man Instagrams patīk, jo viņš ir vizuāls. Man vispār, es vienkārši ļoti vizuāls cilvēks arī esmu, tāds estētis, man ļoti patīk. Tu skaistas lietas, nu tā kā manā izteiksmē skaistas, jo katram jau tas skaistums atšķirās, bet nu es teicu estētis. Un līdz ar to arī tas radošais gars, tā fotogrāfija man vienmēr ir bijusi kā hobijs visur, visur ejot. Jo, man liekas, 17 gados jau tur rediģēju, biju sadarbībās ar vairākiem fotogrāfiem, ar kuriem mēs braucām dabā, mācījos tur gaismu ar viņiem kopā un tādā garā. Un tiešām ir bijusi liela pieredze ar fotogrāfiju, kāpēc to neizmantot, teiksim tā. Neviens šo daļu par mani nezina, neviens. Nu tā kā es arī baigi nestāst. Bet ar to, jā. Tas aizgāja uz to vairāk Instagram, jo tur tu tā var radoši to fotogrāfiju kaut ko pateikt vai pavēstīt vai tā vai šitā. Un kas saistās ar reklāmām, tad man nekad nav bijis laiks tā kā, kaut ko, pieņemsim, tev ieteikt, ko es nelietoju, jo man ir kaut kas cits, ar ko es nodarbojos. Līdz ar to man Instagrams nepaņem tik daudz laiku. Nu, man, es nezinu, mans tur telefonu somā. Nu, tas ir Huawei telefons, viņš ir. Nu, ja man piedāvā sadarboties, tad jā, labi, es varu pastāstīt, man prieks to ir darīt. Un tieši tā saskaņa, tā sadzīve kopā ar tiem cilvēkiem, jo es lasu visu vēstules, atbildu visiem uz vēstulēm, es zinu, ka daudz to nedara, bet manuprāt, kā var nedarīt? Nu, tā kā, ja mēs viņi skatās tavas bildes, viņi tiešām pasaka labus vārdus, komentārus tev pasaka skaisti, piemēram, vai kā savādāk, tur iedvesmotu mani. Es nezinu, man liekas, nu tā kā dos devējiem atdodas, tad tev ir jāatbildz tām vēstulēm. Nu jā, kāpēc, tu esi tā kā atbildīgs. Tu esi atbildīgs, nu jā, jā. Tieši tā. Protams, es nevaru paspēt uz visām atbildēt, tas gan man aizņem diezgan daudz. Bet tā ir tāda saziņa, un es daudz uzzinu par tiem cilvēkiem, kas tiešām skatās to, ko tu pats radi. Nu, tie ir tavi skatītāji. Tu uzzini, kādi ir tavi skatītāji, kas viņus interesē, kas nē. Un tas ir atkal tāda cita pasaule paverās. Jo es varētu strādāt šitā te četrās sienās un domāt, ka baigi forši viss ir un viss man sanāk vai kaut kā savādāk. Bet tur tā sociālā vide, savukārt, viņi ievieš pavisam ko citu. Kāds tev vienkārši brīvi var pateikt, ko viņš domā. Tu, protams, var ņemt vērā, var neņemt vērā. Tu ar viņiem sazinies un tā. Šobrīd daudz zīmolu strateģiski saviem pasākumiem, nezinu, kā savas zīmolu sejas vai vispār pasākumu vadītājs izvēlās tos, kuriem ir daudz sekotāju, jo tā ir iespēja, izmantojot viņu platformu, vēl pareklamēt savu zīmolu. Es runāju ne tikai par sadarbībām, bet vispār. Kā ir kino industrijā? Vai tu esi novērojis, ka iespējams kāds tiek pie projekta tikai tāpēc, ka viņš ir aktīvs sociālajos tīklos, un tad tas garantē, ka tā filma, tas konkrētais projekts, tā izrāde tiks noreklamēts plašākai auditorijai. Jā. Tas jā. Ir aktuāls arī tas ir aktuāls, jā. Tas Amerikā ļoti aktuāls. Jā, es zinu, ka tas pats Viktorijas Secret tā gan ir modas industrija. Viņi ļoti lepojās, cik miljonu cilvēku staigā pa viņu mēli, jo viņi ir vienkārši sareiķinājuši, cik katrai modelē ir sekotāji. Redz. Nu jā, bet tas kaut ko arī dod. Jo, ja tu, pieņemsim, grib pārdot filmu komerces nolūkiem, komerces mākslai, tad, lai komercmākslu pirktu, tev ir vajadzīgi attiecīgi cilvēki, kāpēc, lai šo filmu pirktu dēļ stāsta, dēļ sejas, dēļ kaut kā vēl. Un tad tu izvēlies, kam dēļ tu to filmu taisi, un tad, ja tev ir, pieņemsim, vajadzīga seja, tad tu sāc domāt, a kāda seja man darētu, kuru nāks skatīties, uz ko gribēs skatīties cilvēki. Un tā tas arī notiek, kad, jā, kad, nu, ja tev ir tie sekotāji, tā ir tā kā mini, es gribētu teikt, pievienotā tā vērtība, jā. Jo skaidrs, protams, nu, es arī esmu ļoti daudz saviem sadarbības partneriem teikusi, jā, izmantojiet mani. Tāpēc, ka man ir, nu, cilvēki, kas tiešām seko,
ir, pieņemsim, man draugi, kas tikko sākuši, pieņemsim, biznesu, bet viņiem ir tik laba ideja, tik laba prece vai kaut kas tāds, kas tiešām uzlabo veselību, kas, nu, uzlabo tev kaut kādu prātas attīstības, vai, nu, es nezinu, nu, tā kā varētu nosaukt daudz. Un tad man ir tāds, jā, es gribu jums palīdzēt, un ja man ir resursi, ar ko palīdzēt, es labprāt ar tiem dalos. Nu, nav man tā, ha-ha, tagad man ir tā kā tā. Tā ir mana platforma. Jo it kā es viņus nopelnīju. Nu, nē, nu, tā kā es vienkārši lieku bildes, man vienkārši vienmēr iedvesmo, gan iedvesmojuši cilvēki, gan fotogrāfijas, gan vizuāla māksla. Līdz ar to es pēc tās tiecos, un es gribu pati tādu radīt savā veidā, un ja cilvēkiem tas patīk, es esmu pateicīga. Man nav tāds uzvara. Man ir tieši tā pateicība, ka tas ir tik labi. Un līdz ar to tad es varu kādam palīdzēt vēl. Nu, tā kā, tas nav mans resurs, tikai mans. Es tādās kategorijās nedomāju. Jā, pastāst par savu projektu, kurš startēja nepilnu nedēļu atpakaļ. Man liekas, ka mazāk. Veselīgs saturs, kāda ir tā pamatideja un kā tev vispār radās šī doma? Īsumā. Es saņēmu daudz atsauksmes no tā, ka es rūdos, jau to daru 7 gadus, vairāk jau kā 7. Tu esi ronis. Es esmu ronis, jā. Es ziemā, vasarā, pavasarī, rudenī. Un ļoti daudz cilvēki gribēja uzzināt, kas, ko un kā. Nu, sīkumos, kā ir, kad tu eji iekšā, vai ir tas, vai tas, vai tas. Tik daudz jautājumu. Uz kaut kuriem... vai arī, kas tur jāvalk mugurā? Jā. Viss, nu, tā kā viss šie jautājumi. Un es sapratu, ka man vienkārši jāuztais ir viens sižets, ko es gribēju likt IGTV. Nu, Instagram TV. Bet es sapratu, ka viņš būs garāks par 15 minūtēm un centos viņu uztaisīt īsāk par 30 minūtēm. Tad nu, man sanāca ap 23. Viss šis saturs, viss šī lielā pieredze, ko es varētu katram atbildēt vēstulēs, es vienkārši tādā mazā un devu tam nosaukumu veselīgs saturs. Jo es nezināju, kā citādāk nosaukt augstās peldes rūdīšanās. Nu, tā kā, es nezinu, man vajadzēja tādu tēmu tur, jo es gribu arī kaut kādas citas lietas likt iekšā, nu, kā vlogā. Mm. Tad veselīgs saturs ir vienkārši noderīgs saturs. Tev derīgs saturs, jeb, nu, tev varētu noderēt dzīvē. Bet tad tur būs vēl kaut kāda cita video par veselīgā... Jā, par lietām, kas tev var dzīvē noderēt. Tas ir tas veselīgais saturs. Tu jau esi ieplānojis, kāds būs tur tas, cik bieži tu liks video vai... Tam... Nē, vēl nav, es vēl eksperimentēju. Vēl jāgāja. Bet mums ir doma, mēs gribam parādīt, kā mums gāja New York'as ceļojumā, kur mēs braucām tieši uz Eugene O'Neill teātra institūtu. Un tur guvām lielu pieredzi, jau iepriekš minēju par New York un teātru. Tā varētu būt noderīga pieredze, lai paskatītos vispār uz teātru pasauli, kā nu, ar citām acīm. Es gribēju ar tevi parunāt par mīlestību. Tas ir atsevišķi stāsts tavā dzīvē, nogrieznes. Es zinu, ka jūs, tu un tavs vīrs Oskars, esat lielisks piemērs tam, kā no naida līdz mīlestībai ir viens solis. Jā. Vai pastāstīt tiem, kuri nezina īsumā, kāds bija jūsu iepazīšanās stāsts? Iepazināmies mēs kursā. Pirmajā, kad mēs stājāmies iestāju eksāmenos, es biju viņu pamanījis, viņš bija mani pamanījis, bet tad, kad mums bija jāsāk taisīt etīdes kopā, tad visi jau bija sadalījušies pāros, bet es ar viņu ļoti negribēju, viņš ļoti nepatik. Man šķita, viņš lecīgs, iedomīgs, kaut kāds jauns gurķis. Piedot solīt. Nē, labi, viņš to paši par mani teica, kad es viņam šķita kaut kāda rīdziniec, kaut kāda vana bija, kaut kāda tur kaut kāda. Lai gan es esmu liela daļa Rīgā arī dzīvojis un dzīvojis, bet nu, labi, tas nav svarīgi. Tad mēs abi divi, mums nācās taisīt vienu etīdu kopā, kur, ja es nevaldos, tas būs ļoti smieklīgi, mēs taisījām dziesmu, gatavojām tu un es divi vienšai pilsētā parodīju. Ja visi zina kā, nu tu un es, jā. Un tad, Opus Pro. Bai grūti bija, jo viņš laik aizgāja pie savu telefonu, es saku, nu kas tad tur raksti? Man draudzene tur tā un tā, un es tur lams arī uzrakstīšu savam draugam. No, tur viens otram visu laiku kāds uguni šķila meta. Nu, tā mēs nepatikām viens otram, bet nu, strādājam kopā. Līdz vienu brīdi mums bija uzdevums ar aizsietām acīm, kur man bija jāatmin visu enerģijas. Nu, bija tāds, tu eji un tā kā sajūta, tas varētu būt Kārlis, vai tas varētu tur būt Igors. Kursu biedri. Jā, kursu biedri. Nu, ietveros mums tur uzdevumi ar enerģijām, ar jušanām. Un man bija jāatpazīst, un es apstājos pie viena, un es nevaru saprast, un man pēkšņi zin, tā dauriņa bēderā, un tā smarža, un man likās tā kā, ak, Dievs, kas tas ir pa puisi, jo es tādu nepazīstu. Kas tas ir no kursa, tā kā, kur mēs neesmu bijusi tik tuvu klāt, tā kā, ho, ho, ho.
Un tad Elmars pārtrauca uzdevumu, jo pārāk ilgi tur nu, nevarēja atminēt. Un jā, tas izrādījās viņš. Kas man bija tāds pilnīgs šoks, man likās, ko? Un tad es laik mēģināju noliekt viņu. Nu, noliekt, bet es kaut kā, kaut kā mums sakrita. Tur tiecāmies viens pie otra ķermeniski garīgi, bet nē, nu šeit, teiksim, mentāli tur liekas, fuj, viņš tāds, viņš šitāds un tā un tā. Un tas tāds lielisks pierādījums tam, kad nav vērts to cilvēku pēc tā vizuālā izvēlēties. Nu, teiksim tā, jāizvēlas tiešām pēc sajūtām. Sajūta ir īsta. Kā ir diviem aktieriem, jo viņš arī ir beidzis aktieris dzīvot zem viena jumta? Jautri. Jums visu laiku ir mazās performancītes mājās. Jā. Mums ir ļoti daudz performants. Mēs esam ekspresīvi. Cevišķiem kursu laikos mums visu laiku asināja. Mēs bijām tādi atvērti par daudz lietām. Un viņas ņēmām tā kā divreiz lielākas. Ja pieņemsim, tu man kaut ko pateici, tad es to divreiz lielāk reaģēju. Nu, sajūtās. Tagad tā rādu. Ļoti slikti rādu, bet nu, sajūtās, teiksim tā. Tad mājās esot, tad jā, nu, tad tas radošais vijās, tur viss kaut kur cauri mums patīk, mēs izklaidējamies tādā veidā, viens otru uzbundrinam un tā. Es neteikšu, ka mēs esam tādi, nu, tikai tādi pilnīgi pretēji. Nē, mēs nu, zinu, teātris ir spēle, mums Mārķim vēl vienmēr mācīja teātris ir spēlēšanās. Gan nopietni, gan nenopietni, gan tādi, gan šitādi, visādi varbūt. Un ja tas tev ir tavā garā, tad skaidrs jūs tur, nu, viens otru un tā. Bet ir labi. Dzīvojam. Tu esi ļoti pieprasīta aktrise. Jums mēdz būt konkurence vai sacensība savā starpā? Ar vīru? Par profesionālo, jā. Runājot. Nē, jo mēs zinām, kas ir kas. Mēs zinām, kas ir vīrietis un kas ir sieviete šajā profesijā. Mēs zinām, kam, kas sākas ātrāk, kam, kas beidzas ātrāk. Un tā. Tāpēc nav. Bet tu, nu, ja tā ņem kopumā, esi profesionāli veiksmīgāka. Es nezinu, vai tā drīkst teikt, bet, nu, ar savu lomu daudzumu. Nu, jā, man tā ir, nu, es nezinu, piekrist, nepiekrist, diez vai, nevaru teikt, kurš veiksmīgāks, kurš nē, bet man vienkārši ir tā mana pieredze. Un es, tā kā man ticība ir tāda, ka es nekad īsti nevienu ar nevienu nesalīdzinu. Iekams tam nav kaut kāds konkrēts pamatojums, kāpēc jāsalīdzina, tad es neuzskatu, ka kāds būtu mazāk veiksmīgs par mani. Man ir tas, kas man ir. Nu, tā kā. Un tas, kas ir viņam, ir viņam. Un, iespējams, viņam ir, tā ir, tas ir veiksmīgākais. Iespējams, man tas nav vēl veiksmīgākais. Nu, saprot, tas ir tāds mērogs, ko var mērīt. Un es tajā mērogā, man nav tāda mēroga. Man ir tas, kas man ir, es dzīvoju savu dzīvi un es nesaucu lietas par veiksmīgām, nu tā kā, ka es būtu ļoti veiksmīga visā savā, ko es daru. Man ir daudz visādi, nu kā es jau to iepriekš teicu, visādi, es esmu visu kaut kur sadauzījusies, visādi puni, visādas rētas, man ir pa visiem šiem darbiem, ko mēs visi daudz zinām, populāriem, mazāk populāriem, lai saprastu, kas ir tā veiksme lietās un ka tā uzspīd ik pa laikam, bet nu par veiksmīgāku, par kādu es nevaru saukt. Manuprāt, vīrs, man, nu, šis ir svarīgi, jā. Manuprāt, vīrs ir mana liela veiksme visā manā profesionālajā dzīvē. Tā ir. Tāpēc, ka bez tad viņa, man liekas, es tad, tur, kur šobrīd esmu, diez vai būtu. Jo viņš ir man vienmēr stāvējis, tā kā mans atbalsts. Visu mēs esam kopā darījuši, un es nevaru pateikt, es uzskatu, ka viņa, tā, nu, ka mana veiksme ir tikpat liela kā viņa veiksme, līdz ar to mēs esam abi veiksmīgi šajā profesijā. Man šo mēs izgriežam un uzliekam boldā kaut kur, šis bija ļoti skaisti. Tā kā jūs pārstāvat vienu profesiju, tad, nu, tad es domāju, ka ir tikai loģiski, ja tu vērsies pie viņa pēc padomu, vai tu to dari, vai tu izmanto to, ka, jūs, ka viņš ļoti labi saprot tavu profesiju. Jā, kā jau es teicu. Nu, tā mūsu veiksme ir viena, jo mēs izrunājam visu, mēs daudz runājam par tieši profesionālām lietām un lemjam un domājam viens otram iesakam. Strīdamies daudz par to, nu tā kā diskusijās, ne jau tur metot trauks viens par to, bet ļoti tas auga un izauga par kaut ko jēdzīgi beidzot. Jā, mēs to daram un tas ir svētīgi.
Nākošais. Nu, ir tikai tā kā pašsaprotam, ka tā kā Oskars pārstāv to pašu profesiju, ka viņš ļoti labi saprot visas tās nianses, arī tās pašas, nezinu, mīlas, gultas, ainas. Bet vai viņš mēdz kādreiz būt greizsirdīgs uz taviem skatuves partneriem? Vai viņš ir kādreiz izrādījis kaut kādu greizsirdību? Vai viņš tik ļoti spēja saprast, nē, tā ir profesija, un tagad es neesmu vīrs, es esmu vienkārši skatītājs. Es teiktu, ka greizsirdība parādās tad, kad tu to redzi. Nu, iedomājies, ja es to neredzu, ja savā galvā neredzu, tad man nav greizsirdība īsti par to. Man tā bija, kad es visu laiku man teicu, bet kā, nu, tad tur vīrs bučosies citām meitenēm, tad šī neesi greizsirdīgs. Es neesmu, greizsirdīgs, tas ir pilnīgi čili. Es aizbraucu uz Valmieru, kur viņam bija labie bērni izrādu, un viņš sūcās ar vienu no manām kursbiedrinēm. Un tā, kad es sēdēju, tā bija pirma izrāda, tāds... Tas ir tāds, tā... Tā sajūta. Un tu tā, nē, laikam tomēr, es laikam uz to negribētu skatīties. Un tā kā, kad es zinu to faktu, ka tā ir, un tas ir tā ir profesija, un kad, nu, tā kā, jā, nu, tev ir jāskūpstās, tad es tā kā, nu, tā kā, jā, man tas fakts ir, un es, tad es neesmu biesardīgi, bet tā kā skatīties uz to man nepatīk. Un viņam tāpat, viņam skatīties uz to nepatīk. Nu, kuram patīk baigi skatīties? Jo īsti tu skatos jau arī, es saku, tu Vāri notēlot, ha-ha-ha, ko, ka tu skūpsties ar kādu, tā nav tēlošana, tu reāli arī skūpsties ar kādu. Fiziski to dari, jā. Cilvēki viens ir tik naivi domāt. Es zinu, ka šis ir traki plašs jautājums, bet varbūt tu vari kaut kā tā izsākā formā. Kāds tavā atmiņā paliks 2019. gada 9. augusts? Kāza diena, jā. Jā, patīk šajā aizīgajā jautājumā. Kur tev jāuzmēr? Kas ir 9. augusta 2019. gadā? Es nezinu. Jā. Tas būtu traki, ja tu tagad nezinātu. Bet jautājums bija, kā man Kāds paliks? Kāds tavā atmiņā paliks? Ļoti, es teiktu, visas garšvielas. Kā cilvēkam uz mēles ir daudz tie garšu... Jā. Kuras ir atbild par sāļu, asu, skābu, saldu un ir vēl kāds. Piektā bija. Palīdziet man. Jā, un tad kāds diena man paliks tāda atmiņā, jo viņā bija viss. Es saku, bija viss. Es nekad nebiju iedomājusies savus kāzus. Nu, tā kā iztālojusies. Rūkt, jā. Vau, tieši tā, rūkt. Galvenais, kaut kliedz kāds. Jā, rūkts, bet jā, un es tiešām nebija nekad iztēlojusies, man nebija tāda ekspektācija. Un kā notikt, tā notikt, bija īsta dzīve, īstas tādas, nu, tādas piķa kāzas, tādas, ka, nu, saturies, trīs dienu garumā. Visi pliki skrējām gaujām, visiem viesiem. Tas bija, jā, nu, daudz izskatās lietas. Galvenais, ka pliki, jā, nē, tas nav tāpēc galvenais. Ne, visi šīs te emocijas, tie, nu, tur tik daudz būtu jāstāst tiešām, bet es saku, tās ir visas šīs te garšvielas, jo tur nebija tā, nu, neiedomēties, kad arī bija tā, kad nenotika kaut kādas neparedzētas lietas, kurām pēc tam sāp sirds vēl ilgi, jā, tā arī tādas bija. Tur viss, es saku, tur bija viss kopā, es gāju gulēt kāzu naktī rītā, jau rītā, un es raudāju. Es vienkārši raudēju, un vīrs saka, ka es tur raudu. Es saku, es nevaru, kur man likt tās emocijas visu, kur man viņas likt? Tu esi tik piesātināts ar viņām ārprāt. Es nezinu, citu veidu, cik labi, ka cilvēks var raudāt. Labākais veids, kā uzsākt laulību dzīvi, nē, tur jau viss. Jaunā sieva. Nē, tur viss bija skaist. Es tā izraudājos no sirds, tā kā no prieka un tam. Bet... Viss bija ļoti, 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 nu, es saku dzīvi. Nu, man tas arī, laikam, visvairāk patīk, ka cilvēks ir dzīves īsts tāds, kuram var pieskarties, kuru var apmīļot, tur, kur var parunāt. Tas nav uzpūsts, izdekorēts un vienkārši tāpat vien stāv, jā. Te stāv, paldies, mēs redzam, skaisti, ejam mājās. Nu, tur bija smeķis. Atviešu smeķis. jā. Florence nav tavs īstais uzvārds, es nezinu, tu esi viņu mainījusi pasē, vai tev pasē vēl ir sarma rakstīts? Ir mans īstais uzvārds Florence. Tie tādi priekšstati, ka tur tāds sagvārds vai skatuves vārds. Man vienkārši ir sarežģīti stāstīt, tagad būtu manu to
ģimenes radniecību un visu, bet es izpētīju ciltskoku. Diezgan ilgi pētīju un tad atskārtās, ka tajā zarā, kur esmu es un tas, no kurienes man, nu, tur, no kurienes man nāk šis uzvārds, tur kaut kā oficiāli īsti nav. Nē, ir oficiāli, bet īsti maniem vecākiem tā kā ir citi uzvārdi. Ja es esmu viņu bērns, tad man vajadzētu būt citam uzvārdam un tā ir Florence. Manai mammai Florence, man mammas radniekiem Florence un tā. Un tad, pieņem... tad tavam tētim ir Sārma. Jā, tā kā var tā teikt, jā. Jā, var tā teikt. Nu, es neizstāstīšu, tur ir... Bet tev pasē ir rakstīts Ieva Florence Vīks, ne? Tagad jā. Tagad jā. Jā. Un tavam vīram interesanti sociālajos tīklos rakstīts Oskars Florence Vīks, ne? Jā. Viņš ir pieņēmis arī oficiāli? Jā, to... tagad nav vairs tāda likuma, ka var mainīties. Tagad Zaks ir pasludinājis jaunu likumu, ka obligāti vienam no jums ir jāpieņem otru uzvārds. Tas nozīmē, ka ja... Man, nu, ja mums vajadzētu izvēlēties, tad es būtu otrā, tad man būtu jāatstāja otrs uzvārds uz otru pusi. Tā kā nevar vairs pieņemsim, es nevaru būt Ieva Florence, ne, viņš nevar vairs būt Oskars Vīksne Florence, ja es esmu Ieva Florence Vīksne. Ā, ir jābūt vienai secībai. Jā, nu vienam ir jāpieņem obligāti uzvārds, vienam ir obligāti. Tas ir jauns likums, vairs nevar mainīties, kā liktēs svītriņas otru uzvārdu, tā vairs nevar. Ir jāpieņem viens konkrēts uzvārds, jums jābūt ģimenei. Tā kā, nu, tas ir pieņemts Zaksā, un mēs tieši nokavējām to likumu, kad var turēt svītrijā mainīties. Un tad, tad Oskars teica, ka viņš labprāt pieņems Florence uzvārdu. Jā, nesīs tālāk. Nu, tad sanāk, ka bērni būs Florence. Nu, viņi varēs izvēlēties, jo ir arī Vīksne. Tā kā viņi varēs izvēlēties. Nu, Florence Vīksne ir tas garais uzvārds. Patiesībā tas ir viens uzvārds tagad. Nu jā, Florence tagad Vīksne, tas ir tāds jā. Kopā. Jā. Tavi sociālajie tīkli tiek pavadīti ar skaistām dzejsrindām. Es gribēju izmantot izdevību. Ok. Un likt tā nolasīt to, kas man varbūt... iekrita tā visvairāk. Es negribu vienkārši lasīt, jo tad tu droši vien gaužām aplami. Labi, labi. Oh. Mhm. Skaļi. jā, labi, labi. Tā. Punkts vai mans nospiedums. Domāju, vai dzīve man jautājums, drīzāk samazglojums, risinājums, un šķiet, atrisinājums būs tas punkts, bet nē. Tad pārņem nogurums. Un kad maldos miglā, es pavadienu meklēju, košu, skaidru, varbūt bezkaislīgu, bet tomēr maigu. Tādu, kas mani vestu taisni un gribā neremdētu kaisli. Jā, paldies. Kāpēc es gribēju, lai tu nolasi? Mans jautājums ir par to, vai tu esi domājis par savu dzejoļu krājumu, jo tas man šķiet būtu tikai loģiski pēc izejot cauri visiem taviem sociālajiem tīkliem, tur jau sanāk dzejoļu. Jā? Es domāju, es te tagad sarakšu. Nē, šis tāds mans, es pat nezinu, es kaut kādā vienā dienā vienkārši kā pa galvu iesitu, un es vienkārši sāku rakstīt dzejā. Un es vienreiz runāju ar Mārtiņu Balodu, nu, kas raksta mūziku, viņš pats savu mūziku raksta, bet Habits Mārtiņš. Un es viņam saku, bet tu zini taču to sajūtu, ka tu vienkārši sāc rakstīt, un ne tu raksti, bet kāds ar tevi raksta. Viņš tāds, jā, es zinu. Es saku, nu redz, es rakstu dzeju. Es saku, es tikai dzīvētās rakstīju dzeju, bet citreiz domāju, jā, es varētu tur kaut ko rakstīt vai kaut ko tā. Un vienkārši man pēdējā laikā ir aizvien kaut kā sanāca tā, ka es savas sajūtas, man ir rodās kaut kādas sajūtas, kaut kādas nemīlestības sajūtas vai kaut kādas stipras sajūtas. Man tas sākās, es pat neaizskaršu to tēmu, no kā man tas sākās, bet sākās no liela pārdzīvojuma, kas ilgi gadu vairāk, tur depresijas un viss kaut kas. Un es vienkārši nezināju, un man jau apnika vīram stāstīt vienu to pašu, viņš jau zina manu stāstu, man nav nekā cita. Un tad man tās sajūtas nelika mieru, līdz es viņu sāku ieterpt savādāk. Es domāju, mūzikā vai kur vai kā, un viņas tā vienkārši naturāli sāku terpties. Miestas dzejoles arī ir par to tēmu, kam es eju tā kā cauri un tā. Un tā ir ļoti interesanti. Tad būs vai nebūs? Nu, ja tu tā saki, es par to padomāšu. Jā, es tev ieteiktu tagad, kad ir vairāk laika, varbūt pievērsties domām par citām tēmām, nevis par tekošajiem darbiem, tad varbūt ir vērts arī par šo padomāt. Paldies tev, ņemšu vērā. Gatavojoties intervijai un ejot caur taviem sociālajiem tīkliem,
Es laikam nevienu cilvēku profilā nebiju redzējis tik daudz smaidīgas bildes. Man liekas, ka smaids ir tava vizītkārte. Un man šķiet, ka angliski ir tāds teiciens, ka tie cilvēki, kuri visvairāk smaida, smejas, patiesībā dvēselē ir visskumjākie. Jā, es domāju, ka jā, kaut ko tā var savilkt. Nu, es esmu ļoti jutīga pret visu pasauli. Man ir tādas pasaulīgas lietas, kas saslēdzās. Dažreiz es vienkārši pārdzīvoju par visu, kas notiek apkārt. Es pārdzīvoju par tik cilvēkiem dažreiz nebūtiskām lietām. Es pārdzīvoju par dabu. Daba ir tā kā mans otrs vārds. Ja daba ir bēdīga, es vienkārši esmu bēdīga. Nu, tā kā man ir tādas... Es esmu ļoti jutīga tiešām esmu pret daudz tādiem faktoriem. Un man viss tāda pieredze, kuras es apdauzījusies, vienkārši uzaudzēju to biezo ādu, kad es varu, nu tā kā, jau nomierinies savācies un tur lietas izdara, bet es neteiktu, ka, nu tā kā, tas smaids, nu to nav jāsaprot, ka tas smaids tā kā aizsadz to. Man smaids ir tikpat jutīgs kā es, jo es smaidu tikai tad, kad es patiesi jūtos priecīgi, un tas smaids, viņš, nu, es viņu varu fotosesijās uztaisīt, bet tad es tāpatās viņu uztaisu tāpēc, ka man ir prieks. Bet ja man nav prieka, tad ir tik grūti, tad man ir tik grūti, tad es svīstu. Tiešām man ir grūti izlikties par to, kas es neesmu. Un dažreiz man pat fotosesijās saka nesmaidīt, un tad tas arī grūti. Jo es vienmēr tā kā, es saku, tagad nopietni. Nē, nopietni. Un tad man Dagmāra legantēs. Un tu acis vienā. Jā, bet tik reicīgi. Es nevaru nesmaidīt. Tā ir man tāda izpaušana. Es vispār biju mazis daudz vairāk smaidīju. Tā kā es esmu iemācījusies, man nesmaidīt. Vairāk nav iespējams. Var daudz smaidīt. Bet es arī tad Instagramā skatījos. Es domāju, bāc, tik daudz bildes, kuras smaid, ka jāiet nopietnās. Beidzot jāsāk likt, kas ir. Nē, katram vienkārši profilam ir tā sava sajūta. Jā. Un tev ir tas smaids, man tā vienkārši tā sēžot un domājot, man tā asociācija pirmā. Jā. Tā ir. Kas ir tavas dzīves lielākā nožēla līdz šim brīdim? Varbūt profesionāli, ko tu neesi? Zinu. Varu pateikt katram. Tas, ka es neesmu sekojusi līdz savām sajūtām kādu laiku. Jā. Es to ļoti skaidrs zinu. Es zinu, ko es tur tajā posmā pārdzīvoju, kad es vienkārši visiem saviem izdzīvošanas instinktiem un līdzekļiem mēģināju pārkāpt pāri savai sajūtai. Mēģināju pārkāpt. Man likās, ka man tas izdevās, bet tad dieviņš nav mazais bērns un viņš tev vienkārši tā nokauto tā, ka tu esi pilnīgi čau. Un tad tev liekas, nu kā tagad dzīvot? Nu, es sāku tā sajūtu, tā kā saka intuīcija, kas ir intuīcija. Cilvēkiem citiem izteiktāk, citiem nē, es jau teicu, es ļoti jutīgi esmu, man jau atnāk kaut kāda sajūta. Es ļoti bieži, man pārsvarēja, ka es viņai klausu. Bet bija tāds posms, kad es biju iedomājusies, zini, tas izdomā, tu tā kā, tu izkopi, tu izkristalizē, tu izfantizē savu sapni, piemēram. Un tu ej uz viņu, un tev jau ceļš uz viņu, bet viņš nav tāds, kāds varbūt tu iedomājies, ka viņš ir tāds viegls, bet viņš ir ļoti grūts. Un tev viss sajūta saka, ka tev nevajag to darīt. Bet tu nevar noticēt tam, ka bāc, bet tas taču ir mans sapnis, un es gribu tā kā, es gribu to sapnis, un es esmu tik tuvu tam, es esmu tik tuvu, es sasniegšu, un tu pārkāp visu savu sajūtas principu, un to, jā. Man par to vēl aizvien ir grūti runāt, tāpēc es, man jāsidomās, jā. Bet tā ir tā nožēla, jā. Nu, ja cilvēki saka, ka neko dzīvē nevajag nožēlot, nevajag. Es esmu pateicīgi par šo pieredzi, bet ja man jautā par to nožēlu, tad dažreiz ir tā, jā. Ja pasaulē būtu viss iespējams un tu varētu nospēlēt jebkuru lomu no jau esošajām, no, es nezinu, filmām, Amerikas kaut kādiem grāvējiem, kas būtu tā loma un kāpēc? Ja, es esmu domājusi par šo jautājumu un es esmu vēlējusies spēlēt Ofēliju vai filmā vai kaut kur. Tas ir viens.
Es esmu vēlējusies spēlēt arī baibiņu. No latvieši jau zinu visu putveiņas. Bet es esmu spēlējusi baibiņu. Arī Indra Briķi mēs spēlējām kopā. Nē. Laimdotas arī es esmu spēlējusi. Laimdot varētu vēlreiz nospēlēt. Bet nē, arī spīdola varētu spēlēt. Tas varbūt liela. Jā, spīdola arī varētu. Nē, nu, bet vispār no tādiem Le Grande un visām filmām man ļoti aizrauj tādas... Gan fantastikas filmas, gan arī tādas skaislīgas drāmas filmas. Un kaislīgās drāmās man vienkārši skatos viņus, un Penelope Cruz man ir viena no tādiem favorite, ka tur kā viņa tur tas temperaments un tā. Man arī prasās tādu lomu. Es gribētu, lai man uzrakst lomu, un tad es varu viņu nospēlēt. Tas laikam ir tas mans domākais. Tu esi šobrīd ļoti veiksmīgi un pieprasīti. Nu. Es domāju, tas ir priekšlikums. Es nezinu, piekrist, nepiekrist. Ko tu sev teiktu 7 gadus atpakaļ? Tas sanāk, man liekas, ka tu tikai absolvēji vidusskolu un plānoji iestāties. Mm-hmm. Nu, neplānoji, mēs visi zinām, ka tas notika tādā virpulī. Bet ko tu sev teiktu toreiz? Tagad? Es teiktu, domā lielāk. Plašāk? Jā, es teiktu sev lietas augstākus mērķus. Jā. Jā, kaut kādā ziņā. Es neesmu nekad likusi no tādas mazus mini vai tur nākamā soļa. Nu, ir visādi bijis, bet attiecībā pret saviem sapņiem laikam, jā, tā es sev pateiktu. Bet tad man arī vajadzētu pierādījums, lai es sev noticētu. Jo es tiešām ticu darbiem. Es esmu tas viens no tiem cilvēkiem, kad man grūti kaut ko ar vārdiem pierādīt, ja es neredzu darbus. Ja man tā kā saka, ir tā, man tāds, ja es to neredzu darbus, tad ir tāds, Tāpēc, ja es būtu sev tā teikusi, tad vajadzētu arī man kaut ko tādu jau darīt. Jā. Nu tagad es esmu... Kas ir tavs lielākais profesionālais mērķis tagad? Šobrīd? Šobrīd man ir profesionālākais mērķis. Es ļoti vēlos izmēģināt, kā ir būt apritē tieši kino industrijā un tieši tajā veidā ieguldīties. Šobrīd pie tā strādāju un tieši arī ar valodu apguvēm un tādā garā. Nu, tas vienkārši, lai man ir akcentu, trendiņi un tādas lietas. Es gribu izkopt valodu vairāk, nu tāds profesionālais. Tas ir tāds diezgan liels ieguldījums, lai tomēr valodas. Un tā kino aprita ir pilnīgi kaut kas cits, nekā tu esi vienkārši, nu zinām, pieņemsim personību sabiedrībā, vai tu esi, vai tu strādā teātrī, tas nu, bišķi citādāk. Cits plāns tas ir man. Man ir cits plāns tam. Līdz ar to es gribu pamēģināt to plānu. Un kur tu redzi sev pēc gadiem 10? Vai dieniņ? Šāds jautājums man nevar uzdot. Visādi. Es tā gribētu lomas visādi spēlēt, protams, savā profesionālā. Es gribētu vēl savu profesionālo karjeru, protams, vairāk tīrāku viņu padarīt un izkristalizēt, kas tad ir īsti tas mans, jā. Tāpēc es gribu to citu plānu sev, jo, kas attiecas uz kino Latvijā, man ir vairāk viedokļi, tas būs gari, to es nestāstīšu. Kas attiecas vispār uz kino, tad droši vien ir vēl vairāk viedokļi, bet nu, tas arī tāds, nu, man varbūt tik nezināms lauks vēl. Es nezinu, kā tur varbūt strādā, kā izvēlās, kas, kā lietas noteikti gribas uzzināt. Un, protams, kad es gribētu visādu savu apkārt ķipariņus, kas skraida. Man sauc tev citā vārdā. Mazie dūkulīši. Nu, man ļoti, jā, es ļoti mīlu ģimeni un līdz ar to man... Es saku, šos jautājumus man nevar uzdot, jo man parasti saka, nu, citi grib izspiest un to lai es pasaku, vai nu karjeru vai ģimeni, nu, citi to grib izspiest. Bet man vienmēr bija svēta ģimene un es laikam nekad nav bijis tāds izteikts karjeras, lai gan no manis skatoties nevarētu tā pateikt, liekas tā kā mana omīte vienkārši man saka, ievai bērni tur, viņi taču vispār karjeristi, viņi taču karjeri, taču pasties uz viņu.
Bet, nu, kā tu saki par tos smaidu dažreiz, jā, ka jā, tev ir karjera, bet man tā radošā enerģija kaut kur ir, es viņu lieku, kamēr viņa man ir, un, bet, nu, augot lielākam, ir, mainās visādas vajadzības sajūtas, es jau klausu tām sajūtām, tāpēc man grūti atbildēt pēc tiem 10 gadiem, tagad tās sajūtas tāds, nu, jā, bet es laikam atbildēšu, es tik autrīgi paliku šo jautājumu. Nē, vēlēšanās ir jāsaka skaļu. Jā, tieši tā. Jā. Es gribēju ar tevi nobeigumā uzspēlēt vienu spēli, no citu spēli. Es tev rādīšu cilvēku bildi, un tu man vienā, nu, maksimums divos vārdos pasaka asociāciju. Okay. Bez paskaidrojumiem. Tos mēs izdarīsim aizmuguriski, aizskatuvē. Uzreiz? Jāsaka? Jā. Saule. Es ir tāk saule prātā. Saule? Jā. Mīlestība. Un prieks izskatās. Sajūtu mīlestību. Divu vārdu. Kailums. Wow! Mīš. Mīš. Visiem īpašības vārdi. Skriedu. Violets. Un pēdējais? Feminisms. Wow! Tādu gan es asociāciju negaidīju. Jā, es ar viņas runājos par to. Ā, tāpēc. Un tad viņa teikusi, ka viņa ir. Jā, to es vispilgtāk atceros tur mūsu sarunu lidmašīnā. Kad es tieši neesmu, viņa tieši ir, un mēs vienkārši abas tur fudzi. Iekārsā. Jā, par to sarunu. Tu kā tu domā? Ko tu domā? Es tev gribēju teikt milzīgi paldies par sarunu. Paldies es, tev. Es varu teikt, ka ne tikai tavs sociālie tīkli ir vissmaidīgākie, bet es domāju, šī saruna arī bija vissmaidiem pielietākā. Es tev novēlu sasniegt profesionāli visu to, ko tu esi iecerējis. Es tev novēlu ne tikai profesionāli sasniegt to, ko tu esi iecerējis, bet arī Oskars sveiciens. to mazo turpinājumu. Yeah. Un mēs gaidīsim no tevis citas lielas, iespaidīgas lomas. Un varbūt, ka tomēr mēs arī sagaidīsim kaut kādu dvēseļu puteņu atblāzmu tavā lomā, uz ko mēs varētu skaist. Cerēt. Jā. Paldies, tev sirsnīgs, tev arī dovēl to pašu, lai auga tev vairojās kā dāls. Un, kā saka, es domāju, bērni. Jā, arī bērni, lai ģimene un mīlestība un veiksme un viss ar tevi, kā saka, skaistums, veiksmes tavu blakus, tas svarīgi. Jā. Paldies. Tā kā paldies, bet tev ir ļoti jauki, ļoti forši, jā. Mēs varētu vēl daudz runāt. Jā, mēs te paliekam. Mēs tikai izslēgšam gaismas, un mēs tur runāsim. Man vēl vienu ūdens glāzīt, es riktīgi svīstu. Nereāli. Nu, nē. Viss kārtībā. Paldies. Paldies. Jā.